savu hobiju. Vai kas tas? Kas tas lobis? Nu, cipā, kur spēlētāji saucās? Tā. Nekas nenotiek. Ko, man bet neķer, bet tagad Streamlabs. Tā, paķer. Jā. Translīšu. Viss kārtībā laikam. Man bija komentāros. Ā, fu. Vēl, šobļā spēlējam The Forest. Jā, ko viņš teica? Man komentāros bija krīvs raksti. Par mikrofonu, dirsa. Jā? Kad tev būs tikai 12, tie 9... 9, jā, tie. Pat pišķiki. Kas man atsūtīja? Nu? Es valodā ielīdu. Pagaidi. A ko man tagad darīt? Protolžot novi? Ko es tur paņēmu? Vse viss? Viss? Pa šitā, ko tagad mēs darīt? Būsim tur, kur mums jau ir uzbūvēta māja. Par to mikrofonu atceries, kur tas mikrofons brrrr visu laiku. Nu. Tas uzrakstīja komentāros, ka tev, bļa, tas mikrofons ir sūdīgs, neko dzirdēt nevar. Tu tur vari palasīt, tas ir kurā komentāro? Kaut kurā šitajā... Ai, bļa, kā tos, kaut kurā spēlē? Seven Daysā, kaut kurā Es tik neko tāpat nesapratīšu. Tur ir, tur daudzi, tur ir kaut kāds, cik man tur komentāru? Viens ir, davai, turpini. Otro daļu vajag kaut kādai spēlē. Bļet, skuņģis tukšs, bļet, kodi grāku, vaiku vajag. Nē, tev radas mājas zīmīte. A kur tevi ir, kur tu esi? Pie mājas. Tu neredzi tā mājas zīmīte, kur mājas cipa. Tu lidmašīnā paikumēt. Ā, reku, man redzu, redzu. Paga, man lidmašīnā vai paikumēt. Lēc, spēlē, pusta. Lai spēli citu nokirti, jo? Vai jau man? Man zin, ka jaunā peli iziet. Kas tad? Mana, bļēt, tā te... Kā tā pele sauc? Nu, tā dārgā pele, nu. Cik no kas ir? Cik tur dārgā 70? Tā izjuka, un es noturku, bļēt, pa piečāku pele. Tie tik ātri ir, vai neagrieb sensitīvs, nu. Nastrēju. A kur ir sensitīvs? Uprodeņi? Čustvenis? Šitā? Miš, tā jau 10%. Kas vēl lielāk? Vēl 8. Nebaliet, ar ko viņu novākt? A kā novākt, piemēram, gaļu no uguns, kura vien nevar? Ar tur E vai ar ko? Nu, ar E ir cipa ēs. A, kā, bļiet, ir čā? Nu, ar kaut kā tur vēl kaut kā. Te gaļiņi ir uz uguns, kura viņa sadegs viņa. Viņa nenovāks. Sadauz uguns, kura un gaļa pazūk. Jā, tās ogas cipa kļiet. Kas tam ir? Viņi sāp, vai kas? Cēl es supāju. Dar-dar-rīku. Ko jūs te pat uzcēlāties? Ā, reku tas dīķis ir, redzi? Tas nav dīķis. Tā, nē, nav. Nav, nav, nav. Es domāju, ka ir. Tas tas ir. Līkās, ka te lejā tāda bedrē. Bet te kaut kur jābūt. Netālu dīķim, es tik nezinu, kur. Červēs. Tas ķerras un... Tā vai kaut kā. Kāpēc tu esi vecis? Tu dzirdēji? Nu, tik tā iēd ogas rindīgas. Vot tu normāli izskatās.
Kas tā pa māju? Ko jūs, kā jūs? Kas normāli? Kāpēc viņi tagad viss tā kā edzi gaisā garā? Reku uzkāpjamais, kas šitien ir vēl reku? Apukšā baļķenā. Tāds tas uzkāpjamais ir. Sandis jau izvēlējās pašu mazāko māju. Pareiz. Tā ir lielākā. Zika? Šitā ir lielākā māja. Gan arī znotu. Es tu ir paskat. Tā, paskat. Es pievācu šitās te skeletu galvas. Gribi teikt, ka tā ir lielākā māja. Ja? Nē. Tur vēl bija vēl milz. Cik jūs baļķus iztērējāt? 89. 90. Rekur ir 82. Ā, te māju var kokā būt. Tā nākoj kokā nebūt. Kamīnu taisi. Paldies, ko es uztaisīju. Jau. Tā ir liela, tāpēc kuras te māju. Tā nākoj, jā, šķin māju. Kroči, lamatas vai tev likt māju arī? Es šitādu uztaisīju zaķim. Skaties, es tikai nezinu, kuras ir stiprākas. Baļķu lamatas vai akmens ar baļķu? Akmens ar baļķu? Šitādus, tu redzi, skaties. Es uzlūku, jā. Kā mēs šitais domāt? Mājai, piemēram. Nu, pēc tam var noņemt, tak var. Jā? Tu redzi šitādu jau attīpās. Šī tad asmeni. Tie te, kas nāks mums virsū, viņi uzmauksīs viņiem. Mēs varēsim te slēpties. Nu, vienam varbūt apies apkārt. Vajag apkārt visai mājai šitā. Tādi prūmi, bet būtu prūmus sandas. Saimnieks. No tu. Savu kātiņu. Palīgā, jau palīgā, palīgā, viņi nāk, palīgā, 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 palīgā. Cūdīgi, ka vārdus nerāda, ko jau. Es tev vārdus. Nav neviena. Re, kur tur, re, kur ir viņi. Kur, bļa, tu zobus izdalījuši. Tur ir vēl viens. Tev vispār nevajag, zin, kas te ir, te, ā, tu mainīji vai nemainīji? Ko? Složni. Ā, nav tas složni. Tak nemainīji. Все, я смену. Он что, целил? Все, я синя отруби. Отруби. Так отруби. Ну да, кава. Ты знаешь, как ты сбей байлиги? Сват, зариньюс, это дивина. Дену я веду. Давай шито, стай сам апкарт мая, то сасмин. Ko? Paga? Vai likt savādā? Es nezinu. Es noļēju. Es varu to parādīt no šitos. Šitie neizskatās. Ko? Kas šitie par asmi? Ko? Kaut kad ir zariņa cita. Tev nāc, tas nost. Ko? Ir? Ir? Paša nolika. Ā? Tad tiekam tos pašus asmenus šitie smukāti. Apkārt māja. Mums tā kā ir lielāka. Ko lielāka? Es lieku kroči attālāk no māja. Davai jums? Vo? Ko? Vo? Paskaties. Attālāk. Jā. Es būtu kādi. Šitā viņa nav kāda zaķa jau. A kā šitais strādā? Ir normāli. Baļķi vajag. Cik vajag 8, cik? 9 baļķi. Lai vienu vai kuku jāredz. Mums vajag te visus apkārtnē kokus. Nu, lai
Mēs redzam, kad nāk tie te. Bet jūmanāt stāvus, mums tā bez vēl. Skraidi poka, man viņi tik kāls. Kā bebris. Jāgrāk. Kā bebram un koks negā. Jo, tā vēl. Ir. Kur, kurus ir vēl kritis? Viens, divi. Cik te var pagrāt? Tikai trīs baļķus? Divus, ne? Nu, lūkas ir trīs. Tu trīs paņēmi? Nezinu, es tev paskaidu. Divus tikai, blē. Tas ir maz. Kurā tie baļķi viņu ripa? Viens, divi. Nu, jā, trešais krīt no. Pa divi baļķi. Tur tā tā tačka, kas ir ar to. To tačku var piekļūt. Es ar to tačku nemāju. No. Mīras tādās ir. A kas šitos škeleta galvas saspēlē? Ir viņi te uztaisījuši? Nezinu, viņas jau tur bija. Vai viņas jauknā tu jā. Nu, viņam tā ir viņa cipa viņa atzīmē, tāpēc viņa nāks. Viņa atzīmē, ka tur viņa perikāl. Nē, tā kas viņam parāda. Tādu nebija, viņa tāpat nāk. Paņem ar kūku. Tev būtēļi. Man te ir ļoti daudz sev baļķi. Ļoti. Kā uztaisīt molotovu vai kas? Ar lupatiņu? Kā kraftings ir ar kādu kūku? Inventorijas ar I, bet es uzliku stabu, jo man nav ērti arī. Ai, dievs. Tur vajag lupatiņa, tev ir un pudele. Es viņu nahu izdzēru, ko palika pudele. Pa pudele jau nav. Jau, tu vajag ar to tačku atnākt, šos te. Normāli, paņem atmiņu lopu. Vajag atnākt cilvēku. Pa tu zini? Ļoti daudz. A tu zināji, ka te vēl cirvi var upgrīdīt? Un tagad zinu. Redzi? Šito parasto cirvi jau. Nevis parasto, to, bet šito metālu cirvi. A kur te baļķi tik daudz? Ej! Olīgā, kas tā par skaņu? Kur? Nekā es nezinu. Un norāvās. Un norāvās dzīvības, bet tas varbūt tāpēc, ka es apēdu kaut ko. Gaļu, gaļu, uguns, kuru iekurinam, tad ir riktīgi. Davai te priekšā šitai. O tevo uztais uguns, kuru pašu milzīgāk. Kur ir tas ķers? Tiek uz zivju lami, kas... Nu jā, tā ir lielākā māja. 80 baļķi. Mums vajag ar ceramo. A krokodīla tā nav? Kas par krokodīlu? Ej, nāc palīdz jau. Ai, brūņu rupuča nekrokodīlu. Nāc, seko. A uguns, kurs mums tak ir vai tā nav? Palīdz jau sakraut visu tačkā. Bet viss tu neielīdi izgaņu. Kā viņa krauta tačkā cēk? A man rokas vajag to nomest. Redzi, kā es te pieskaldīju? A mums ūdiņa nav? Nē. Kas viņai mēs rokas? Es iešu dīķi meklēt un vai karti atzīmēt. Man rāda, ka var infekcija dabūt, viss pilns. Nu, ot, mēs dabūsim, ja mēs apēdīsim kaut ko mums pīst dabūs. Es nospēcinu kaut ko. Jā, man viens šitais zabars gada. Es man jau. Es eju meklēt ūdeni. Uz kuru pusi, uz to pusi? Pa kartē jau, na karte te ir. Ko? Nav kā? Nav nejausmi. Nav. Jau, kas te pa krokodīlu? Es nesaprotu. Kur krokodīlu? Jau. Čirza, kas sit nos.
Nu, viņas šūnu nodīja. Nu, var izmantot. Gan pats broņas taisīt sev. Cipa, jā. Jā. A jūs uguns, kuru nakts nāks, uztais, jā? Bija, bet... Kas tas ir? Kam tā gaļa žāla? Eu! Gatava? Vēc atpakaļ. Vai tad viņa nav gatava? Es nezinu, zikārši. Kā izmest? Paskaties! Kuri tā būtu? Paskaties! Ar ko jūs teicāt izmest? G? Ar G? Paņem rokā un izmest? Paskaties uz manu roku. Nu jā, tas ir no taisīt bruņas. Evu lietus līst nomazgās, o tīras palika. O, jā, tas... Zinu, ko vajadzēja. Bet man tev rāda vēl projām asiņēņas. Bet man arī rāda, ka man ir tīras, bet gan jau tu var man rāda asiņēņas, ne? Jā, tev asiņēņas. A ko var uztaisīt, lai lietu dabūt? Nu tikai to ar bruņu rupuča. To bruņu rupuču, to te mizu vajag? Jā. A kā lai dabūj bruņu rupuču, es zinu, kur ir gar ūdeni. Evo, kur šito galvu uzlikt var? Nevar uz galvu šitās ir? Re, kur ir molotovu lamatas. Elektro lamatas pavisam ir. Lielās lamatas, kur šitos teķi. Šitos vajag kaut vēl. A mums jau ir uz īzī, jā, kada jā. Uz īzī mums ir? Nē, nav te īzī nemaz opcijas, mums ir normāli. Uz normāli? Jā. Vajadzēja uz pārļu. Mēs trietam. Jau, rekur vēl viens. Tas. Ir rekur. A ko tu ar to gaļu tur žāvē? Tik vajag cept, a kur ugunskurs? Nav ugunskura. Man staminas nav. Ko, kur iedzert ūdeni? A, pagam, man pašam pulšu. Šitos pulšumus tik var... A, Coca-Cola man tik ir pisiekši. Tā, man tas šķelt atpaldies. Ugunskrūt, tu kom tu žāvēji? Paskaties! Paskaties! Viņš tik maziņš nebija mašina. Žur tu žāvēji? Nē, tas ir tā ķirzaka. Viņš tas pakaļ žur. Vajag ugunskrūt. A kāpēc zaķi neķeras? Davai, es lieku lielu ugunskrūt. Mums ir vai nav ugunskrūt? Nav. Es lieku. Redzi, ko te vajag? Nāc palīdā būt. 20 lapas. Man ir. Cio vajag 5 baļķi. Un upads, kur var dabūt. Aizēja vēl pēc baļķiem uz turien, tur, kur bija nošķelt. Vienu vajag. Vienu. Bļet, kā lai? Kā lai dabūjiem? Vienu vajadzēju tikai. Ja man divi paņem. Jau, bet zini, kas ir? Mums vajag aiziet mums uz to vietu. Ir ūdens, un tur maži ir bruņu rupuči. Jā, tur ir gar malu, gar malu. Tur, kur ir ūdens, tur ejam? Ir bruņu rupuči. Nožmēk bruņu rupuči, lai dabu uz kuru pusi jāiet. Ejam. Es tik nezinu. Un tur viņiem ir tās bruņas savāk no viņa. Un tad mums būs ko dzert. A jūs te visus koferus izdaudījāt? Ne jau koku. Vo, atkal tenisa bumbiņa dabūt. Šitien ūdens ir, bet tev ir... Tu nāc garo krastmalu? Pagaidi tu līdz. Koferus vārts. Es eju, es redzu rekuru. Nāc tur, kur esi. Es eju, jā. Tur ir krauja, tur lejā. Kāds milzīgs koks jau. Šitien māju gan jau varētu būvēt. Kokā, jā. Labs koks. Reku jahta, jūs bijāt uz jahta? Nē.
Tur vajag tikt, zini, kas tur ir, tur ir labas man. Un gan jau zombiju, vai kā viņi sauc? Nav tur nekādu zombiju, tur ir laikam virve. Man vajag ēst, tev nav ko ēst? Man kaut kas ir, man... Man ir batoniņš! Sapēju. Tur rubi, nu. Man kaut ko kola. No kofera dabūju viņam. Tu nav bruņu rupuču? Sveik bruņu rupučas. Nu vajag, bet viņi te ir, bet viņi te nav. Ūdeni vāk. Te, kur ir vai tur un tam? Kur? Kas tur tāds? Mēs aizvīdīja. Treku čemodāru mētājās. Evo, kas šitais? Nauda? Skoinus savācu. Jā, nauda. Evo! Ko? Ar naudu jau nekur nenauda. Evo! Naudu tu vari dedzināt. Kas tur ir? Aizvīdīja galvu griezīsim. Nāk, ko tu viņu novienas. Es peldu, kur oči visu. Paskaties! Aja tevi haizevs apēdīs. Aja, man nē. Kāds te manas ūdens? Kāpēc te tik daudz šito te haizevi? Kā daudz? Evo, re, kur ir krusts un kaps, te kaut kāds ir, tu redzēji? Bakojumus, nu jau cāri. Evo, kaseti, jau slauk. Bildes. Jā, jā, nē. O, grāmatu atradu. Tevi neapēda haizvilgs? O, man viņa grāmatu bet neapēda. A te ir daudz skat naudas pilnadīs. Ko, kādu bildi atradu, kas tur būtu? A kur ir lidmašīnas otra puse, es nesaprotu? Ko, kādas bildes cipa? Atrodu tajā, jā. Kas ir teatru? Es arī kas ir te. Te var gulēt. Jau, bet vajag... Jā, kā var gulēt. Jau, bet vajag pagulēt ir tūsa. Ko man darīja tev palīdzi? Tu nāc da jahtai, tad ejam gulēt. Bet man bail haizivs. Viens jau. Nu nav te nekadu haizivs. Šitien jau nav šitais rafts. Nu, bet tie tur bija krastā mirušas. Tās ir tur tik smuku man no... Nu, tu būsi vainīgs. Nē. Jau, cik tu... Bet vienīgi... Bet vienīgi nost. A pa kuru pusi tu tik augšā? O, kas mūs šokolāžu batonu. Ev. Reku. Pītenā. Ieslēdz lukturīti. Ar ulla. Tā man vai pīr? Ulla. Ne lukturīs, bet šiltavas. Parel? Jā. Kā es grošu? Es salstu. Es arī. Rekur lieni, es pizdojam gulēt. Nevar gan jau vēl aiziet. Nu, jā, vēl ļoti ilgi. Ai, ne. Es saglabāties, tā var? Tu saglabājies? A kas man ir, man kaut kas kuņģis? Evo, ko es izdarīju? Kuņģis. Kuņģis ir galdo, kaut ko šokolādi vai kā. Evo, vai guguns kuru? A kā mēs viņu iztaisīsim vienu materiālu? Mums ir nauda, bļēc, dolīši, zāles ir. A kāpēc nepaliks šiltāk no šiltavā? Mēs salstam nostagi. Ko jūt, lai matuču. Nahu, man trīs kādā. Rokas. Vo! Evo, tu redzi šito bildi? Nu. Vot, tas bija tajā ālā. Tajā ālā. Kaseti var noklausīties, zin kur? Šitajā sūrā. Vajadzēja viņu ielikt pirmi. Kurā sūdā? O? Kurā? Tā gāpu. Jā. Ev, tu mirsti nost? Nu, man kaut kas saļ. Nezinu, kas saļ.
Jo, skaties, redzi, klausies. Mūzons, skaties. Man neskan. Skaties, es tev iedošu paklausies. Kur es viņu izmetu? Es izmetu vai neko jā? Man nevar izmest. A kur tu tādu dabūji? Gaburts. Nevar izmest tev. Tur, kur oči ir Rādžiks, ir, jā. Un es viņu ieliku iekšā viņā kaseti, un man visu laiku tev mūzika skanāk vienu. Paklausies strīmā. Jī. Nesip tur neko, mēs vēl nospraksim tajā jāpā. Tur gulēt vēl nevar, cik vēl tur minūtes jāgaida. Ilgi vēl jāgaida. Un tad mēs nosalsim, bļēc, es jau sosu. Kas man ir? Man kuņģis ēst vai kierī batonu? Pagad, man šzin, ko uztaisīt tev koki ir, ev? Vika? Zari? Nā. Palkas. Nā, man nekā. Uzliec uz tā te paklājiņa koku un lupatu. Uztaisīsi fakeli. Man šsiltāk nav fakeļa. Nu, to torču uztaisīs, es salstu nos. Man jau dzīvība kāpēc. Vajag... Torču uztaisī. Lupatu un koku. Man nav koka, man nav zara. Nav zaru? Nevienas piļēts. Nu, es sūdu būs. Un mēs nevarētu, tu paskai, es mirstu nos. Nu, es vēl, man tabletkas ir, es vēl varu izmantot. A kas šitie ir? Mums var iekāst? Viņš noņēma ūdeni. A tev nav zara? A kas tie par gāzes balonu? Man nav, va tur jau tā lieta neviena zara nav. Ņem. Man tik mūzika sāk. Tuč, tuč, tuč. Ņem. Ko, akmeni? Es tu jā, jā. Jā. Negribu. Es akmeni snēt. Nu, ui. No šito tu ēd? Redzi, būtu lūpata, jā, būtu lūpata. No šito tu ēd? Man ir lūpatas, man nav uzara. Man šito tu ēd? Ko? Galvas kausus nēd. Nu, labi, jā. Tā man rādžiks skan, es tusējos. A šito tu ēd? A šito tu ēd? Čo, blēķo buņģu? Nē. Ui, kas tur ir zops? Jā. Labi, jā. Nu, grāvs. A šito? Pagad, tu labi, labi, tu atceries, ka man viena zāļa pudelīta. Šokolādi. Eju, es atstāku mirs noslēkam, vai kas te bija? Nu, labi. Es nesaprotu, kāpēc šķiltavas nesildi? Nu, kā viņas var sildīt, ka mēs esam slapji? Cik tur minūtes, tur nevar redzēt, cik minūtes vēl jāgūt? Vēl ilgi, tici, vēl ilgi. Nu, nakts un nakts šitik ilgi vēl. Jā. Ārā ir nakts vai diena? Nakts. Nakts. Čo, tvojumā. Evo, kas šitējs? Evo, atnāc. Kur? Kas ir šitējs? Virve. No viņa var paņemt, vai mēs aizbrauksim pro? Ņem no grāpa ciet. Mums noderās. Viņa vienkārši var sagrāt. Trīs virvis. Trīs virvis. Sešas kopā jau, tas... ne? Trīs. Sešas. Es domāju, zini, mums kaut ko var uztaisīt. Paskatā. Virvi un kokus. Kaut kāds tur virvi ādu, virvi akmeni. Samu dzeļinī tapor var uztaisīt. Paštaisīt to cirvi. Maisu dēļ palkām. Evo, man maisu dēļ players. Akmiņiem. Ir players? Jā. Sataisīju kaseti, ielik iekšu. Nu, kā tur ielik kaseti? Aha, ko blai. Skan muzika, vai neskan? Ko? Skan. Nu, saku, skan muzika. Reku mūsu kapteiņas, redzi? Evo. Es nesaprotu, tās šķiltavas ir bezgalīgas. Nu, viņas nesilda, bļam, es tu vilsos.
Man rītam mums nenos. Cik tev šomēs? Ā, nē, es jau domāju, varu gulēt. Tur vēl bišķi tiek. Evo, uzspēt divnieku. Man neko viņš nedē. Tev pazuda tas salšanas? Kāds tev? Sal, kad tev sals. Ar divnieku? Jā. Nē. Man atkal sāk parādīties. Nu, es uzspēju divi, man atkal pazuda. Es salstu tu kaut kā. A, mēs bēgam uz mājām? Cik tu līdz varēsim gulēt? Tas nav tu līd, tas nav tu līd. Mēs aizbēgt uz mājām. Bet tas nav tu līd, mēs aizbēgt uz mājām. Un tad... Tā ir mirsta? Mēs izturēsim guļu. Sadaram? Izturēsim. Cik tur palika vēl? Dažas sekundes. Mm-mm. Kad es piecas Jā. Stundas? Piecas Taču, minūtes. Vēl... 5 minūtes, nu 5 minūtēm vēl jau nenos. Es mani skoču, es varu aptīties ar skoču, un viņš siltāk paliks. Kā skoču izmanto? Dabar špadu lupu tu var uztaisīt. Eju. Ragatku lopu var taisīt. Es uztaisīju virvi jau. Jau čudaku var taisīt. Es uztaisīju virvi. Virvi? No kā tu uztaisīji mākmanis? No lupatiņām vairākām. Skaties, ko var uztaisīt tev, Vika. Pajadzīgs ir... pistoli var uztaisīt. Skočš, lukturīts. Pistoli vajadzīt. Skočš, lukturīts un zāģis un sanāk, kas tu? Ā, nē, skočš, lukturīts un zāģis un sanāk benzapila. Kaut kādu pūkstini var uztaisīt. Nu, ko tik tur nav taisīt? No skoča. Ev, tu līk gulēt var. Es jau, man iztika dzīvīja. Kuru kaut ko noskaldīt, var? Jā, un tad noslīksim. Nu, augsts pagalīt. Kas tik kaut ko vījuši, bet... Reku, mikri nevar uzcītāt. Es jau var tu līk gulēt. Uzcildīt. Davai. Gulīt varēs. Beidzot. Ed, davai, guli. Tu guli. Spied zē. Spied zē. Es jau uzspiedu. Es jau, davai, tu tagad. Guļa. Nu, ir rīts, ir. Silts uzreiz. Zini, ka šitais skaitās? Pietu zvaigžņu viesnīca. Pietu zvaigžņu viesnīca. Riskatījās, bet bomžu viesa. Piecu zvaigžņu bomžu viesa. Šķiltavas tā ar visām šķiltavām pūdien aizdien. Samērcē šķiltavas pūdienas. Jau te ir haizdīvs. Tagad kur ir bruņurupiču? Šita bruņurupiču nav. Ev, reku, kaut kas kustās, ev. Tas nav bruņurupiču? Ev! Sit no. Ir? Šiet ūdeni iekšā. Kur ūdeni? Sit nos, tā. Nē, es nenositu. Vēl. Davai. Nesitu viņšo vielu. Nositi. Jā. Savāci. A kas viņi ir? Man ir bruņa sev. Ejam ūdeni mājās dabūsim. Bet es nesaprotu tikai, bļe. Vienu, bļe. Skatos, kaut kas rāpo. A tu tikai vienu viņu redzi vairāk, nav? Vairāk neviens nerāk. Jāstiegā, jāstiegās. Maži vēl kāds kaut kur rāk. Viņa no rīta tik sāk rāpot. Sitai kājai, bļed nevar trāpīt jau pēc. Ir, nosita kājai. Dabūja trofeja galva kājies. Piespraudīsim mājā pie sienas. Viņas nevar piesprot. Man tur divas mētājas, ko nevaru vienu izdarīt. Kaju galvas.
Nē, stirnas galva un ķirzakas. Divas mietus. A, kur tu paliki? Es domāju, tu man seko. Es eju uz bāju, uz kafejnīcu. Nopietni? Ar tur čiktuvi te nav. Paņi sauc. Bruņurupučs. Bruņurupu čuvērs. Pietiks Labi, ar mums ar vienu viens. pietiks. Cik domās tu ūdens labs mums? A, nav ko Paņiem? kā mēs viņu, mums būs viņš uz ūdens jāsilda, ja? Nē, viņš ka lietus līdz piepildīs. No Tikai tad. cerams. Viņš jābūt dzerams. Reiktu krampļais. Pasakīt bāt. Jau, bļu, es skrienu man pak. Kas? Man nav uzsis. Kas tev skrien? Šities. Cik? Sekot. Cik vasaras barsim skrēja. Cik? Nē. Man bail. Nē, nē. Nācis tik uz mājām. Viņa aizskrēja kaut kur prom. Jā, pie manis? Nemūzika, A, tu kur tu tiešām stāv? Uz neredzi tavu manu pusi vārdu? aiz. Es tavu Uz tavu vārdu pusi neredzu. skrēja. Tu nopietni? Skrēja. Veseli tur divi vai trīs. Kas šitas banāns? A, tu manu vārdu tiešām Es neredzi? Es tavu redzu. redzu. Liekas iznīcināšu viņu tos potēmus. Viņi ir iezīmējuši savu teritoriju, cik. Eju! Pa Nu. ko viņi tik ātri? Lūpatas. Otrulītis viņiem liet ar fakelu. Sadicināšu. Eju, Man ir lūpata viena. akmeni. Mēs varētu uztaisīt. Man ļoti bail no viņiem jau. Es piekusu, man neskrien pakaļ. Dievs. Nē. Es gribu aizsprot, kur fucking te ūdens peļķi. Es mājās, paldies Dievam. Lūpatas. Nu, Lūpatas. iesprūda kāds zaķis slazdā. A kas uguns, kuru neviens nešķīra? Uguns, kur uztaisījām, a kas aizdeg? Es naudu metu uguns, kurā var iedomāt. Cik bagāts, Rīkā. nē. Nu jā, dolīšus metu uguns. Nākamajam slēdz. Tas ir biedri. Tā. Veikšu to Tagad tu te. vari cept gaļu. Šito Man te paņem vajag. no šejienes. Vo. Jau atnāca arī pieci. Trīs, bļa, sievieti. Ej, bļa, četri tika. Eurē, kur tur vēl? Ej, sit sievieti. Četri, pieci! Ej, sit vika sievieti. Es skatos pa logu. Tad tu Tev logu uzbruk nomet no tomēr. aizmugures sieviete. Vispīz doēju māju. Jā, viņi nevar Lai būtu. ieiet. Nē. Eju, viņi kokā rāpjas. Ko viņi te vēl dara? Viņi mūsu gaļu apēd. Jā, viņi gaļu es eju sistēmu. Da blēt par daudz viņi vēl. A, tu vēl uz... Eju, viens pie durvīm tieši stāv. A, viena tur Katrs kokā no mājas uzrāpusies tev. dzīvoju. Paskaties, Ko? viena tur kokā uzrāpusies. Eju! Tu māju nesadauzi! Vai te viņu var sadauzīt? Gan jau! Viņu izskatās šķība. Es teicu, vajadzēja mums apkārt to sasmiņķi uz būvē. A mēs, bļe, kaut uz bruņurupuča bruņas jāatmet. Tagad, bļe, kur pie Eju! durvīm stāv? Bija šitas karalis. Galvenais pie durvīm. Zini, cik viņa te ir daudz? Es viņam iešķēlēju. Un tev arī, ja? Man neiet. Tu māju nesadauzi. Man iešķēlēju. A viņi dauza māju. Evo, kā tik tārā? Nebūtu. Bļetiņš man iet. Tev vika man ir stulīgi ir Evo, sievi. māja brūk, ev. Zāļu nav. Īra. Piedod tabletu, ko es nospēju. Ņem, ņem, Par ņem, dēļ. ņem. Kā paņemt? Par ko algā? Re. Re. Turie. Es neuzkopu smērķi. Turie. Paga. Man vajag, lai tu nekustīs. Mums māja sabruks. Viņi daudz māju? Jā. Tu Kā viņi nedauzi tā pa darīja? logu, jo redzi, re, kur jau ir ielūzusi māja.
Evo, kāpēc viņš nomira? Kas tur mums šalda? Evo, viņi Sandis viens otru! Tā vecena noskaldīja vēl vienu! Lai viņi tur cīnā! Tu paskaties! Uz asmeņiem! Paskats bars nav! Evo, mūsu gaļa visa ir, nav vairs gaļas! Ko viņi nozaga gaļu? Jā, viņi visu dobu laukā jau! Evo! Citam šitam ir. Nē, tu māju sadauzīsi, nedauzi. Ja viņš man ieskata, mani tūlīt aizvilks uz alēju. Davai vēl, ejam ārā, dauzam viņus. Tagad vairs neviens nestāv pie durīm, varam dauzīt. Ejam ārā, jā, reku sievieta stāv, sidi. Skatos, tev tur HP daudz, tu vari sist. Davai, nāc arī! Man HP nav, man ir 2 HP. Sjā, man es tūlīt kritiču. Man ievilka rakmeni, un es nevaru uzkīlēt. Ar ko? Ar skoču man uzkīlēt? Zaļu gaļu apēst, pirms nāk. Lupa tā torču uztaisīt mušvāt. Sjo torču ir kā... Kur tā slimā vecene? Ejo, piecēlās viens! Ejo, viņi abi piecēlās! Bet māja jau brūko. Kā torču tam? Kā viņi no rela aizšķopna? O, tā trakā vecene nāk. Es tūlīt ar uguni nāk ar šurgā. Pīzdājums. Kur ir? Tu visus nosītu, kamēr tu pirmšāk varējies. Nu, bļu sadicināt. Vajag sienu ātrāk būvēt jau. Vajag uguns, kurā liekā. Jau, bet viņi, nu, paskaties, viņi gan sadauzi, viņi sadauzīja. Kas man notika? Tu deg! Nosprāgi. Pācel mani. Man nav dzīvība. Jau, bet paskaties, viņi sadauzīja to tes ūdu, kur gaļa mums bija. Tur tik daudz gaļas. Es teicu, vajadz uguns, kurā likt. Viņi būtu uguns, kurā paši sadījušie. Ar tu paskata bāja mums izskatā. Vai jau, tu redzi šitē? Nu, es teicu, ka tur prūk. Un ap kaimu var stečināt nāk. Tā poruvai pustīs, vai kaut ko tam līdz. A te vispār var izcept gaļu, es nesaprotu. Man nepiedāvā opciju cept, man piedāvā tikai labi. Jau, tev vajag šitam te sūdam te, ko vienu kāju koks ir. A tu zināji, ka mums uguns, kurš brūk kopā, laikam? Bļēt, mums vispār viss brūk, tu paskaties uz māju, māja viena pusē šķība. Šitā uguns, kurā jau nevar izcept gaļu. Var? Nevar. A kā tu te viņš ir domāts? Un tad uztais maziņu ātri uguns. Evo, paskaties, kas man ir. Paskaties, kas man ir baļķis. Redzi, viņš ir ar roku. Zinu, vajag ātri mazo uguns, kur uzliek. Tur, kur gaļu vai pīst. A zini, ko tā vecene izdarīja? Viņa kokā uzrāpās, es redzēju. Viņai vajag pīstīja. A kāpēc es baļķis tā lēkā? Evo, reku uguns, kur uzliek. Redzi? Tur vajag sīko sūdu zagu. Nesaprotu, tas slasts ķeras zaķus vai ne? Kāds slasts zaķus? Par zaķiem domām. Domā, kā māju sačinīt. Es nezinu, kā viņu sataisa. Tev, reka, viena puse ir izjāra. Vajag ātrāk vienu. Rinķi šitos asmeņus būvē. Kas te notiek? Ej, atlko, kur ir kaut kāds tam. Tad šita var gaļu cept? Jā. A kam te šitais ir domāts? Man zaļa gaļa ir... Šitu vēl dezināt. Ko tad? Kur kas? Vo? Jā, dedzimiņus nakli tur unesmēt. Ej, vīta kāju vai šitam ielas ūdens tam. O, ūdens trauks gatavs. Teļam šitos te asmenu tev augšā, ko nāk. Es vairs negribu, ka tie mudaki nāk un te visu čakarā. A mažu uz hārdu liekam, ne? Davai.
Давай. Санта-Сиате, Савардрошили. Санта-Сиате. Смудок снак. Normāли, ne? Es eju ārā kauties, tu sēdi iekšā prusta. Da man HP nebija, tu saproti? Es viņus visus nožmiezu. Nu, tu esi varu. Bet tas labi, ka tā veca nevis mums palīdzēja nožmēt dažus. Bļēd, reku sprauga palika, tas ne tas? Evo, šito te novāc. Ko? Ā, viņš jau ir miris? Nu, kā viņš te nomira? Gribēju beigtu, lai es beigtu nospēju. Šita sprauga, tas nekas viņi jau neizlīdīs, moši izlīdīs. Nē, tad neņem nosti sprauga, ņemt nosti. Jā, man nosti, jo nebūt. Bļēt, nu kas ir, ka nevar uzlikt nav? Nu šitā tagad derās. Vēl tagad normāļi. Vajadzēja mums šitos sūdus salikt. Un tad mēs viņus būtu, zini, uztaisīt loku. Jā, jau. Un ar loku pižģīt. Viņi stāv. Bļēt, es malkā aizdegos atkal. Nu, jopēlē. Kas tev īrā? Selva nav. Man teik pakaļ, es nezinu. Vēl neesi nomiris, ko man tevi selva? Es tu... Tā, bo, es nedomu. Viņš būtu sugurisku. Maziņš, ka redzēt nevi. Ar to gaļu izcepi? Ā, sadega viņam. Tur parādās ē burces apēdīt gaļu. Es ķirzeku apēdīšu un neapēdīšu. Es par baļķus vajag vilkt tev. Jau ķirzaka tepjas. Dvai aizskaldi kūkus, es pārēdīšu ķirzaku un pēriešu skaldīt. Tu aizskaldi, kuri ar pustukšu kungi nāk. Man ķirzaka sēst nedod. Ā, tu arī gribēji? Rek, vāverīte ir. Par kādām tu tur runā? Tik jau ir zakagārīgi. Tik jau netiktu vāveri atrodi. Ne jau todu vāveri. To parvēti. Jau, ir zonka. Kas? Ir zonka. Viņa jau tada zika. Ķirza, kas tu būtu nāc. Skūpi nav ranies. Man pat nav spēk. Nu gāzies, kad tu gāsies rīt. Uz manis? Mēģini jūs gāzt uz mājas puse. Jā, tik tev uz to pusi viņš negāja. Nevar jau viņam noregulēt. Var? Tā puse, kur tu stāvēji, viņa uz... Tas, ko tu izdarīji, kur ir mūsu māja gudrinieca? Evo. Normāļi. Gāz tik uz mājas, jā. Nē! Bet... Nu, bet kā? Tā nebija mana vaina. Rekur nokrita mans pēdējais baļķis un rekur stāvēja māja. Tā nebija mana vaina. Rekur tavs baļķis, rekur šitas tev, kas te krita ap tavu māju nolārdīja. No kā? Ja rekur stāvēja māja? Aizie paskaties, jau tu baļķis, lai man redzētu. Mums ātri jābūvē māja. Na pren māja, mēs varam šitadu žogu riņķi un pēc tam varam māju. Kā mēs pagulēsim? Tu gribi, lai visu nakti mums, un te nāk šitie pa nakti, un mēs neko neredzam, kur viņi nāk? Daug bāziņu māju nebūsim lielo, to lielo nakti. Bet vajag ļoti ātri. Par ilgi 80 baļķi. Vajadzīgi lielajai māja 82 baļķi. 82 plus. Na mums taisam māju kokā? Evo, moši. A koks ir tepat kaut kur tāds? A kā vajag platforma dļa? Platforma dļa dzera, vai es paņemu, jā. No nav vienalga kurā, tev ir šitajā kokā, paga. Tu ir platforma. Davai šitai. Reku, redzi? Evo. Iha. Es uzlūku. Davai. Evo, Jan. A kā viņa augšā? Evo, paga, noņem nost. Jo te ir divi koki. Jā, no daudz šitais blakus viņam, piemēram.
Mums nekas nenotiks, ja tu nebūt. Mums paldies. Kuru tu daudz tieši uz tā man rūdīs? Ar ko tu nav? Vajag uz tā blakus, viņš tāds resnāks. Bļa, tu likā krītīsi mani nos. Zem kokiem nelis. Šitā vajag koka. Nu, davai, tā kraujam visu. Ko šitais? Nu, es uzliku, redzi? Tur ir vajadzīgas astoņas virves man ir. Man arī ir virves. Virves. Es virves uzliku, tagad ir vajadzīgi 14 baigi. Davai, lasam. Un tātad no šitā koka, Eulika, taisīsim tādu te ķēdīti da nākošajam, da šitam Davai. Kokam. Šito kokus negās te riņķi apkārt, ej mums citu pusi. Eju, bet es jau šito sāku skaldīt no slabiem uz nākošanu. Da viņš vēl turās. Dzīvosim kokā, ja nevar būt uz zemes. No, tad sanāk tā visa sēta jādauza nost. Kura? Kur uzbūvējām. Sēta tā te? Jā. Nu, mēs viņam, nu, mēs varam, nu, mēs pārbūvēsim kokos. Kur tev pārējie baļķi pazūt? Sāc vēl bišķi. Sāc vēl baļķis. Nē. Nē. Tad tev vajag atstāt kaut kad uz pāris, tad uz smukus kokus pārējos pilīt lauk. Vot šito, piemēram. Nabaga māja. Bet abi viņa tāpat bija sadodzīta, bet nu tāpat žēl. Varēja stāvēt, ja visi sastrīdētos katrs savā mājā dzīvē. Tam Amerikas. Kas? Amerikas. Vēl vajag divus paļķus. Red Bullu iedzētas nav kūpnotas. Tev Red Bulla nav? Nu, pašam laikam, nē, nav vai. Tad būtu līdzcēras vai. Eliksīs. Nu, krīti tu sūda koks, uz kuru pusi tu ir tik krīti. O. Nāc ar tu baigi. Es jau ar vienu nesu, tu jau ieliks tu. Jau ir gatavs, vai nav? Jā, ir. O, jau veci. Nokrat. Mēs pa virvi citu uzrāpjam. Kā pa malu. A, viņi nevar uzrāpties pa virvi? Un mēs, un mēs, un tagad, zin, ko vajag taisīt da nākošajam kokam? No kā lielā? Paņem grāmatu. Reku ir trepes. Pagaidi, bet mums zin, a kur... Kā tās trepes taisīt? A kur es, a kur es... A kur tu to atradies arī, Grivo? Jo tur bija... Trīstūraina māja ir. Dzirdi? Domna ķerava pavisam ir. 35 baļķi vajag. Pagaidi. Reku māja, redzi? Sūdīgi. O, jā, šito. Edzi? No kā? Un tad vajag... Un tad vajag, zin, trepes no šejienes. Līdz tai māja. A, tu zini, cik mēs mazīgi? A, kā viņas aizvalk? Dzirdi? Kā šitās trepes aizvalk? Tas ir tilts. Es nesaku, kā viņas strādā. Es neko nevaru izdarīt. Visur sarkā. Es arī nezinu, man arī rāda sarkā. Paga, bet kā var viņu pavilkt? Ar kaut ko var? Cipa viņu pagarina. Mums vajag ātri. Māja kokā, re, kur ir. Evo, palīgā, kā iziet no tām kāpnēm? Skeip. Mums vajag ātri kaut ko, uz kā mēs varam gulēt. Re, kur ir tilts, tev vīkā. Kur? Redzi? Ātri. Kur? A te pievienot pie mājas, paskaties, es nevaru. Redzi, es tiltu uztaisīju. Es viņu neredzu. Šitā māja, tāpēc, ka nav gatava. Es neredzu. Skaties, paņem to tiltu, apakšā ir enkuriņi zem šejienes. Jā, trīs, mums vajag ātri kaut trīs, kaut kur, mēs varam gultu kaut kādu, vai ko? Ej, pizdu, es kāpu jaukšā no laika, čakarēt, esi lapce. Zirdi? Mhm. Bļēt grāmatai, fucking patigais, mīra man. Kāpu jaukšā? Es sēžu koku. Zem
apakšā zem tā te ir tā denkuriņa, un tad to tiltu aizvilksim, tad mēs varēsim no koka uz koka staigāt. Paut. Tad mēs izturēsim darīt. Tā te vēst ir? Tev vēst. Viens batoniņš. Paga, kas man ir? Ko viņām vajag? A kas tāda būs, ja es uzta? Es viņu varu iest? Eju. Eju, man iedavads. Es kaut kādas puķes sataisīju, cipa. Eju, bet tai mājai jau arī būs tas te sūds, kur uzrāpties. Tilts? Mhm. Uh-huh. Nē, sūds, pa kur uzrāpties ir vien. Jā. A varējām vēl zin kā taisīt, pagad vēl ir savādāk. Tā nē, vēl ir trīs tūrai namā. Tad bija rāci, dzeraviņu, dzeraviņu. Kaut kādu no koka sulu var spaini vajag. Oi. Sā, kaut kāds savācais koka sulas. Mm. Tev, Tā. Vika, reku liftu var uztaisīt. Ak, Dievs. Čista lifts. Jau, reku, viņi nāk, reku, viņi nāk. Jau, viņi nāk, rekur. Kā aizvākšu šo sūdu? Veskei? Nāk, vai? Kur viņi nāk? Tā to. No, cik mums ilgi tā naktis te jādzīvē? Nu, mums jau nav pat tā parastā kempers uztaisīts, tā mazā māpā. Dvai, kas ir, varētu... es skatos, vai viņi nenāk, tu eju vāc materiālus viņiem. Būvēt to otru mājā? Tā, karoči vajag 7 zariņus, 7 baļķus un 6 akmeņus. Vai sataisīt ar 26, vai ar 26 lapām, vai... Nē, labāk šito, jo tad viņu te augšā varēs uzlikt. Neko te augšā nevar uzlikt, nekas te nelien šitās platformas mini. Ko darīt? Mums uz zemes jāteic. Tu tur nevari kā, to te mazo, ne? Nē. Mums jāteica šitā māļa. Tur viņi jau varēs gulēt arī. 30, jā, tur 35 baļķi. Oi, tikai! Kur, ir, kur es koku nogāžu, tu neatceries? Nē. Tā lai es labi. Bet man bail. Viņi nenāk. Tu nāku iedec šķiltuvas pie bīs. Aizšķil guni un ejam. Nu labi, tu tāpat būsi tas, kurš nomirs nevis es. Man jau kā pēniku jau nav. Nezinu, kā tu kā pēniku. Tu vienmēr nomirsti. Tu jau ko noslēpies. Es vienkārši esmu professional gamers. Kas to teikt? Pa tev liekam. Trešais pasaules tač. Nu tas jau gaidāms. Tas jau neattiecās uz mums vai uz Eiropu. Tevi nenosi? Bet zini, kas ir? Mēs, kad vācām ar Sandi koku pa nakti, viņa atskrēja. Saproti? Mēs, kad vācām, mums vēl nebija šitā te māja uzbūvēta, viņa nāca. Sandis visus nosi. Bet mēs ātri. Nepaspēja sem. Bet mēs ātri uzlīdīsim augšā. Saproti, Vika uz tās platformas. Un sēdēsim. Lai viņi ir divi. Savrot, tas būs viens un divi, kad viņi atnāks. Nepamanīsi, nedzirdēs. Jā. Viens un divi ir pakeli. Tāpēc man šķiet, ka vajag visu izskatīt. Eju! Jau viens un divi, jā, jau ir jau klāt. Ātrāk tu vienu mani vajag. Tu kā pārāk? Eju, kas tas ar lukturīti tur skrien, redzi? Tur, kur? Skaties, tur. Jau viņam vajag kā... Vajag viņu atpīstīt, viņam ir lūk. Redzēji,
Nē, lāpa liek, ka Svēt. tā bija. Lāpa. Tik smieklīgi. Vai kāpīdzīt, ja ir lukturi, tad viņam ir fonāriks, jā. Un to fonāriku mēs varam paši izmantot. Tu dzirdēji, tev vēst ir kaut kas? Man pašai vajag apēdu batoniņu, jo viss man vairāk nekā nav. Evas Molotovu uztaisīju vīkā. Nu, malaģēt. Kāpīdzīt. Tu Evu, neizmanto viņu. izdaisīt. Es tūlīt žvizdāšu viņam. Nē. Viņš vienkārši aizskrēja garām, viņš kaut ko Vai tu noblāva. vari paņemt no maniem jau to molotovu? Nē. Tam viņš ir jāieliek konteinerā. Šitā te. Kādā kontīnā? Un, piemēram, ot kā es tev šito te devu. Ot šitā, tad es varu paņemt. Tev ir tāds konteiners. Ā, kontīners. A kā to bļodu paņemam? Bļodu, jā, rokā. Ne, jau Nē. rokā uzlikt. Jā. Nu, nē. Bļodu un tad ielikt to molotovu iekšā. Kur tas molotovs palika? Pasaki, ka es viņu izmantoju. Man viņa nav. Tā ir. Šitā? Cipa. A, es varu sataisīt kaut ko. Vo? A, šitā. Ņem molotovu. A kur viņš ir? Cipa, vajag vēl molotovu uztaisīt. Man es varu Vo? vēl vienu. Evo, cik es tālu varu aizmest? Tu tikai neizti. Vai es kažu vidzināšu tūlīt? Viņu varu pienaišu. Man ar mani. Mierīgi Ako nahu? skaldam koku, Nenā. tad sāk zviegt. Vai es aizvizināšu vienu molotovu, lai var redzēt, kad koku. Nē. Vai? Nē, vajag tā Tāpat tu. tērēt. Es tāpat tūlīt nospraukšu, man ēst. Iedod man vaki nēst. Man ir zaļa gaļa vīkā jau. Ew, kas Es tas esmu. tāds? Uguns, kur steik? Tu nāks, es metīšu ar mūsu. Maziņais uguns, kur viņš ir. Es ja kas Aizšķi, skatos te. apkārt, tev nāk kāds. Pā, pristipšu gaļu. Par cēgļiet lapas gandatam. Nu, a kur tā gaļa palika? Paņemam paķetu gaļu. Ew. Nu jā, liek uguns. Svēš nepatīk. Es to gaļu fucking ieliku, vai ne? Jā, kaut kur pazuda gaļa. Kas tās par skaņām? Man nepatīk. Es neko fucking neesmu. Bet man patīk tas, kur bija mūsu māja, tur apkārt īsti koku nav un tāds tukšs. Var redzēt, vai viņi nāk vai ne. Ja mēs tagad pa kokiem sēdēsim, es tūlīt atsteigšu kāds. Man nedzert, nebļiet. Nahu, es tos molotovus iedzu. Ko te var vēl ieēst? Lapas? Sēklas? Man nekā var teikt nav, man ir gāzes balons. Ir. Apēdami gaļi. Vo! Nemēt, tas šeit būs kuņi ja tu negribi šitāda sūta, nemēt. Da es aizšķūtu kuņi, lai tie ir gaļi. Nu, tagad var redzēt, normāli? Ko? Man ēst. Es ogas bijis, un es īsti tā. Vo, ogas. Otmanīgi viņas varbūt indīgas. Nav pietīks. Man nav variantu. Saprot, rīti gribas tā, ka es te jau mierā aptiku. Kur tie baļķi palika? Varam iet tālāk būt. Es neiešu. Man bail. Cik tur vajag lietas? Vēl 20 baļķus vajag lietas. Tas nav daudz. Es šito spaldu nav. Fokus. No, cik bišķi puspuņģis ir? Vējš sākās. Nu, tas ir diezgan. Tie ir vairāki koki. 25 baļķus. Nu, es nezinu, šo spēli vienai ir daudz bailīgāk spēlē. Ew! Kas krīt? Es domāju, kas tā pa skaņa? Es rāk! Lietiņš nevis! Devs tur vien aiz! Es ja kas neredzu, vai kāds nāk pie tevis vai ne?
Apakšā jau gata. Es tik to gan jau redzēšu, kas ar fanāriku skrien. Ne fanāriku, bet to te... Ai, pizdūta pa nakti, ko čakarētas, es pazaudēju baļķi. Uz otru pusi, uz otru pusi. Jā, tur kaut kur. Tas celu. Bļi, šķiltavas. Es pizdblē papisu baļķi. Nezinu, kur. Es saku, pa nakti ne jau nejēgas. Es taisu to šelteru, jo pa nakti. Reku celms. Baļķi lidoja, lidoja, lidoja. Nu, kur tu viņu aizlidoja? Nu, viena baļķa. Zaķis varētu nosaskoja, to no jāmais. O, čirza. Bļēt, suka aizlaidās. Šelteru mums parasto vīka vajag, lai pārlaistu. Jā. Nu, staistu to, bet ja es pušu spārtu. Tīnam atpakaļ. Maziņo šeltu. Esi domāts, o, tur tikai 14 tevi, o, redzi? Šitie pat pie koka vajag, jā? O, te zemē. O, tev man iču sanāk. Kuļ tur sanāk, o, šitos te vajag? Tev, bet jau rīt nāk. Tev! Kas bija? Ko? Kas tā par skaņu bija? Tādā... Rācija, rācija ieslēdz. Tev, bet jau rīts nāk, jau gaišs paliek. Rācija ierudījās. No Visu? Jā. Taisam to šelteri tāpat vajag jau. Tak ne, uzbūvēsim to māju. Kam to šelteri? Mm-hmm. Mēs varēsim nakti pārlaist tajā mājā. Nu, škaldam to kokus, kur tie koki palikas? Man bail vēl projām nākt lejā, nav līdz galam rīt. O, atradu kokus. Kas par skaņām jau? Tu beigsi, es toši tagad nenākšu lejā. Vajag daudz atradu kokus. No, to celmus nevar kaut kā dabūt nostos celmus, stūbi izskatās. Ar lāpu, jā. Vajag gēst vajag. A man nevajag, man vispār ir kuņģis maza gripuļa. Vo šitos var iet. Vo. Ir. Tu lasi jau puķis tadas vikā. Redzi tadas dzeltenas. Humilītas, tipa. Rīt tās. Es nezinu, par ko tu runā. Es neko. Es tā nedarīju. Ko nedarīju? Eju, šitās. Puķis, jā, reku dzeltenas lasi. O. Viņas var, reku ķirzak. Citvīgi. Nevaru tik salasīt. Ar reku viņu lalo ir jau. Kur? Nāc, tev ir atzīmē. Jā, točno. Es zinu, ka viņas tur mēs esam tur gājām. Viņš tur nomira. Es tur viņu atrakīju. Šito alu vajadzētu aizmūrēt siedbļa. Tur māju virs uzmūrēt. Kādu aizmūrēt? Zaķis, tu vari kad uz zaķi vai kurmi? No? Dievs. Tu tik esi promests. A kāpēc es te čakarējos? Tu kustaisam šito te, bļēt. Div palkas, bļēt, un šķēpu. Un tak velc tam kokam. Jā. Ko tev esi piekus? Tu nav nekā ēdama. Man? Jā. Pats meklēju, kur ir. Kas tu tur trokšķi? Tev viņi nāk jau. Reku ogas. Tev viņi nāk jau. Šitās garšīgas ogas. Viņi nāk! Oku ir reku ogas. Man vajag uzbēst un līdz ar šķēpu viņu sabakstīšu. Tev spīru nevajag uztais? Ne. Zini, kā uztais spīri? Spīri. Uz zariem? Divus uz zaru. Un ar viņu var reku vatāt. Mēs. Tu labāk. Ar mums ēdam, nav nihu, jā. Man arī, es tik nomiršu, tu liek man eik dzert, ēst. Evo, nekādā ne, bruņa rupucī. Rīkā. Ko? Reku zaķis kaida, ko? A bruņa rupucī nepietecēja? Ūdens? Aizie paskatās.
Это плотно, блядь. Хуй гора, блядь. Я упаду плотно с носа, с него их нос. Галя, блядь. Я, Ваек, давай, давай, давай. Опа, блядь, не шкуру вынеса. Пасыка, ты кок. Кок, у носа, да? Это у него кок, он сгасся. А, это чай из лудовая, блядь. Es neko neizdarīju. Reku vēl putnu limu. Es nezinu, kā viņus dabūt rok. Zaķu lama, tas tev kur bija? Izārdīja. Reku zaķis skraļt. No. Vēl ne ķirzaka. Ūdens ir. Evu, reku vīka ūdens ir padzētas. Atrība tam tē. Pagaid, es nevaru paiet. Zaķis nav nodēļas. Tirzakai, blē, kā sīs tirzak? Kur ir tavs zaķis lās? Kur tā tirzaka? Re, kur šitien tad nekā nav? Kā? Viņu pāce laukš. Kā? Tas jau nav zaķis. Ir? Nav, skatīts pāce zaķis. Ai, es nezinu. Kur zīpīs? Klietka liek krolika, tu zini, kas tur ir? Tur var ir turēt zaķus. Aaaa! Tā uzreiz varēja teikt. Kāpēc tie zaķi tik ātri? Tipa zaķus lasts ir kuļa kuļa. Es nosprākšu, man ir uz nulle kuņģī. Es iedošu tev savu kuņģī. Reku zaķus lasts, edzi. Tev ir tik daudz vika zaru. Nē, man ir dabūt kaut kādu gaļu. Bļiet, nav nahuļ nekā. Paga, man no šīku to. Evu, man ir šitās te puķis, es tevi viedošu. Bļiet, tāds man. Dzirdi? Ko? Apēt šito puķi. Še? Kuru? Nu ņem šito puķi, grau zirdi. Viņi varēs? Es. Vēl paldies uz kādu laiku. Vēl vajag puķi? Nezinu. Zirdi? Jā. Še? Ir man. Paldies. Pašam puslēm. Kur tu viņas dabūji? Es viņu savā dabūju. Es neko nezēju. Man vēl divas palika, tev cik kuņģi ir? Nav pat puse no puses. Tad vēl varētu būt. Abas divas. Še vēl. Cik tev to puķu? Nu, es tev pīkstu iedāvus. Jo, man vairāk nekā nav. Nē, man ir vēl viena puķa. Mēs ir. Gana nākot tu akmenu kaņģi. O, ķirzaka jau. Puķu ķirzakas. Vai uztaisīt šito šķēku? A, kur man visas palkas? Man nevienas palkas. Reku ķirzaka man starp kājām izskrēja. Sīt nos! A, ko nu? Viņš jau vidu. Es zinu, ko vajag uztaisīt. Nevar ar cirvi jau viņai, nu vajag šķēpi. Es uztaisīju šķēpi. Nu, otrs šķēpi viņai šķēpi. Jo es biju... Nē, man nav vien kūka, viņa doma. Pašam, bļiet, teneri. Kas dzert nav? Kas šitā bija? Riepa, man tāpēc. Vēš sāk. Tā, šķērpeli vajag uzkas. Kur ir tās šķirzakas? Šķērps tagad ir, jo ķirzaku nav. Damaļam, mums vēl nav rīt, nav dzert ir. Kāpēc tas zaķis izkustējies būt viņam iemetus? A, kāpēc nerāda, kur tu tēmēs? Un kā varētu īzī nogalināt zaķus? Jau reku čirza, ka pie lama tām rāpu. Ir, bļet, jau izbiedē. Kur? Kas viņu izbiedēja? Reku voču? Reku diva sev! Nu, kur viņš bēda, bļet, pizdu nahuj? Tūt stūts, bļiet. Kā
kas kā ar viņu tēmē? Ar kā ar viņu tēmē, pasaka? Ak, Dievs, tik tālu aizlidoja. Paskaties, kur viņš viņu aizlidoja. Jau, re, kur skrien! Galinātājs. Re, ku viņi kā, vairāk. Kāds galinātājs? Palīgā kā, viņi skrien. Kā pauk. Roči, tu nosi, jāpis. Tu kaut ko nosi, tī reizi. Jau. Šķēps ar aizlidoja kaut kur, nezinu, kur. Man šķēps ar aizlidoja. Viņi tu skrēja. Kāds galinātājs. Tik smieklīgi. Ja kā viņi sauc? Tie nav ne zombiji, nekāds es nezinu. Šitie ir krabi. Krabi? Jā. Tie tie galinātāji. Kropi. Pēc tam tu zini, kādi te vēl nāks. Tādi kropļi, kuram uz pleciem kājas aug un nāc. Ak, Dievs. Uz galvas kāja. Nu, jā. Davai ejam tos kropļus. Ejam, mēs. Ko tu bani par vēl pusi? Nu, bet tur bija viņi skrējies apsolu. A, kur man šķēps, pasaki, aizlidoja? Mans arī kaut kur aizlidoja. Es stirnai metu aizmetās pāri, es pierēju un divus metrus tālu, divus kilometrus uz priekšu. Čirzaka jau. Kā viņa nomāk? Rubiem šķēp. Zini, kā vajag vienkārši tupus iet viņām klāt. Jā, es tikko piegāju Čirzaka, jo viņa vispār nekur neskrēja. Tupju. Nu, jī. Ej, viņai klāt tupus. Kuj, viņa man jau tagad Čirzakas nav. Šitādā vējā var Čirzakāt? Jā, zaķim, piemēram, jā, arī iedarbojam. Es nezinu. Zaķim, tas, zaķim pie dirsas, tas ir. Es eju labāk šito sev celt. Dzirdi? Mums vajag jā. Es zaķu lama, tas es dātās. Es gaidu, ka Čirzaka izcepsies. Bet man puskuļas ir zaķu lama. Man nav puses, bet no puses puses. No puķis, vai puķi pārīt. Aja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 j
Kur vēl ķirze, kas sieši to ir jums, ka pielīšos klātas tagad? Ja, bļa, cik vajag koku tu jogini? Uz zaķu sūda lamakas nevēst. As tīri ne, tas ar strādā vai ne? Es tā domāju, tas strādā. Eurāku ķirze, ka kušķi nevīs biedē. Sīknā. Oh! Aizskrēja. Kāpēc? Nu, vēl tevi darbojā. Bet darbi? Man iedarbojās, es tā nositu vienu, viņa nekur neskrēja. Pagad. Ā, viņa mani redzēja. Es viņai no aizmuguras. Ai, ja balto cirvi, es nesprotu, kā tas cirvis, blē, darbojas. Putnis bija, es viņu varēju nožņot. Man vajadzēja prostā paņemt šķēpu un iet. Es ar cirvi. Kam viņam atķeram? Nu, tu tās dzeltenās puķes. Es nezinu, es kas šitais? Bļet, stirna mani nopietēja. Reku jau, bļet, stirna. Reku, šķēpā. Kur ir šķēps šķēpā? Pielavies. Šķēpu vai stirnu uztaisīt? Pielavies. Pagaidi, lai viņa stāvis viņai no muguru puses. Kad viņa neredz mani. Nu, kāpēc šķēpu nevar uztaisīt? Uzmanīgi jau. Kāds tu man fucking ir? Kas viņa nopietni? Jau, bet ir divas stirnas. Jau, pasta divas stirnas. A kā iemest? Iemetis, bļet, tu pasaksi kā laizdīt. Nu, vat tu jau ir tā poru, bļet, ātrāk norubīt. Viņai no muguru puses vajag pielavīt? Jā, tad viņa nekur neskrien. Nu, dirsimies, jā. A viņa vienalga šķolē ārā.
Neskrien, neskrien. Kas mums izbieda? Tu? Nē, bet zini, kas ir? Vai vienkārši skriet virsū un sist? Virsū, tā viņa man saka. Tu no virsū. Vēl viena nosita, vienkārši skrien virsū. Ev, nenosita, viņa skrien asiņai dibeni. No, tu biji tas. Lēni viņa skrien, ļoti lēni. Es taisu lamatas, jo ne jau visu laiku tās strīdnes mums ārastīs. Ir lamatas gatavas. Kas mums vēl palika? Es pati lēnāk par to stirnu ar skrienu, skrienu ar paskrienu. Kuņģis tukšs, es eju meklēt, ko esmu. Te ir cep gaļu vīdu. Palīdzi. Jā. Vo, vo, vo. Pa dienu mums štīdi jau te nemā. Tie nav. Evu, kaut kur jau nāk. Evu, atnāc. Evu. Evu, man skrien papi. Es gaļu nevaru savā. Es pīzdu vispār neko nevaru paskrienu. Man skrien pakaļ tas, jau man ir sit no iešķi. Bļet, no, tu sievieti gribi pa purmu? Es esmu tik bagāti, ka es ienu gaļas gabulu pat atstāju uz zemes. Niekam, tu mani vilksi no alas ārā. Čia viss. Tevi velk? Mani velk prom, nāc palīdā. Tu vien nevēl? Viņi smējās. Viņi nomiri. Viņi smējās. Čo? Man ir apagieva. Reku viņi ir. Viņi man ir stiepro. A, nē, es līk mašīnā pamodu. Evo, bet viņi tur vēl stāv. Tie mani līk. Ne? Jā. Reku atkal tevi nositīs. Tev nāk virsū, Evo. A, man vajag zelot ekstā. Tev virsū skrien. Ir... Paga, man vajag zelot ekstā. Da nekujā man ir, bet sit no. Es tev teikšu, gaidi, es tev teikšu, kad viņi aizies prom, tu gaidi. Labi? Zini, kāds tagad ir skats, ka tevi, nu, tā kā, bļet, 7 daysā zombiju bars virs. Jā? Yeah. Bet gaidi viņa vēl neaizgāja prom, gaidi. A tu visas mantas papis nav ne cirvija, ne kāpilni. A mums te ir kaut kas ādabas, labi? Davai, skrieni prom. Viņam vēl tur... Niedu, ko tu ēdienu. Ko es tur apkārt? Ko viņi tur var stāvēt? Nē, viņi skriet. Es kaut ko rīju. Kaut ko sprāks un rīju. Kaut ko indīju. Da viņi sargā manu to te. Nē, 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 viņi jau, nē, nē. Pagaidi, viņi skriet. Ko viņi tur var pa turieni mendēties? Cipa iet prom, bet cipa nē. Kur Sandis aizpis? Srādāt nekam. Pod brats pis. Listi, 14 listi. Padabrats palki 5, un padabrats vietki 10. Kroši var arī nākt. Jā, un tu līdz mani bļiet atpistis. Bet tā uzmanīgi, viņi nav pārāk tā. Uzmanīgi. Kur viņi? Es pišu mājā. A zini, ko vajag uztaisīt? Vot šito dužogu vajag. Et zibļi, kā skriem man pakļauj? Jā, atkal. Et zinu, viņš uzvūrā. Ev, skrien virsū, viņi tev vēl nāk virsū. Skrien viņi augšā, sita. Nāc augšā. Bet es nevaru, bļiet, nav staminis. Viņi skrien virsū. Jau tev skrien aizbūnē. Vēl cātri man jau. Jau viņš atkāpās. Jau viņš skrien virstu. Viņš kāp augšu. Šleta. Nu, ko, daudz... Nu, ko mīkstie. Nu, ko mīkstie. Palec, dā. Liktu, bļiet, rekšu, ka uzlaps. A viņi maš ko? Ehehe, bļiet, paskaini smējās. Kas ir, ka mēs tikai? Ej, man tak molotovs ir vīka metam. Davai. Es mētišu man pie dirs. Es aizdzinu. Klausi. Mauka netrāpīju, blē. A viņi bēg prom. Tu vajag gaļu rekomendu nebēg. Cepies. Piemat, kad ar molotovu.
Reku šitiem diviem, paska putnis uz rokas, vika sit mūs. Šķelkni pa putnis. Tevi nosistu. Tev nevajag ēst? Re, kur gaļa? Man vajag, kur tu gaļa? A kā tu uzstu? Norējies. Pagaidi vēl no gaļa. Vo? Kur tu teici? O, bļa, tu gaļas. Man pilns kuņas bija nakos ēst. Tāk, Dievs. Tev molotovs ir mētiņiem virs, reku. Es apēdu gaļu par velku, bet mums ādi. Pamēģinu ar molotovu iešķi. Es netrāpīju. Steiši ženšmē. Tak metiņiem, kur viņš ko, vo reku vien. Vo? Trāpīja. Nu, tieši pa viņu trāpīja, nekas nenotika. Tu nekas ne? Tu viņu aizticināji, to molotovu? Es viņai tieši trāpīju, tieši viņai. Bet tu biji aizdedzinājusi? Ā, nē. Nu, vo, tu jau viņu neaizdedzināji. Tu tagad arī esi tas nūģis, kā Sandis izskatījās. Ar to būstām. Davai, ejam. Tu jau tā, pat esi bārdē. Spizdī? Ev, te ir trīs. Ev, te ir vesels bārdē. Un viņam reka sit, viņam jau arī ir ar to sist. Izdā viens. Kur es divus nositu. Laiks. Tā veca nepiecēlās varbūt, ne? Ā, jā, viņa vēl dzīve. Jā? Es. Tagad taisam, dataisam māju, uztaisam tiltu, jo nakts nāk. Davai ātri. Būt, ko tu čakarētu un bumbumu. Tagad viņi kādu laiku liks mieru. Tik tu reizes nomiri divas šodien? Jā, tā pieta. Nē, pasts. Sandis arī vienu reizi nomiris. Es tik dzīvoju. O, jau tieši kūk strītus, ko te mājas kūk. Ir. Tik par baļķis vajag. 20 cik ir? 27. Cik vēl vajag? Kurš matemātis? Vēl četrus. Vēl četrus. Man reku viens ir. Vēl trīs. Kuru skaldam koku? Šito. Un tad cipa tur varēs. Tajā mājā ieliksim kaut kādus plauktus, vai tur varam. Tad tur ēdam vēl liku vēl ko. Es zinu, ko mēs varam vēl taisīt. Nu? Zinu ko? Nu? Žogu rūtīgi. O? Ar šito mums tagad tiltu vajag taisīt. Es jau uzrāpos augšā viņā. A tiltu līdz otram te... Evo, te pagulēt. Ā, var te pagulēt. Ev jāiestīvo spēli. Va. Tu dzirdi, uztaisam tiltu līdz tam te, lai var staigāt. Nakts jau nāk ātram. Tāpēc, kur ir bērni. Pakam grāmatam. Jau, man arī putnis uz rokas. Viss vairs nav. Nu, bet zini, kas ir, ev. Tas tilts tā nesanāks. Jo durvis ir šitai otrā pusē, piemēram. O, kuķi sanams, skatīt. Jau, bet ja kas tumšs jau... Edz esiņu velku, jā. A kāpēc pie šējiem es nevaru daļīt? Ā, es zinu, mums vajadzīgs ir tāds pats pie mājas nevaru. Mums ir vajadzīgs, zin, kas šitāds pats. Varbūt durvis ir otrā pusē. Nē, mums ir vajadzīgs. Šī tāda paša platforma. Jau, mēs varam gulēt, ejam gulēt. Jā, pizdo, es neredzu. Ieslēdz uguni. Mēs šeit mēs varam gulēt, ja tik ātri, jo mēs vienu nakti neesam gulējuši vispār. Davai, nāc gulēt. A kur gulēt tad? Te augšā, a var rekur. Nāre. Nā, pagaidz zāk. Baigi jau te gulta ir, baigās ērtības, ko da koka būtu. Normāli. Uz dēļiem jāguļ.
Блять, es nopasulēju. A, ko tu gaidi? Man ir pats. Un es dēt esmu. Ak, šausmas. Pizdēt. Kura reize jau nav? Nosprāgi jau arī. Tikko pamosties, bumš nomiru. Es, ka tu trepu nav. Es kā esmu tā aizpasulējā. Kā no tās mājas var uztaisīt plašas trepas? Nevar būt. A šitos nevajag novākt nost? Kāpēc to sētu šeit vajag? Man šeit, ka nevajag te. Sētu? Jā. Mums vajag, es zinu, ko darīt. Tagad sētu būvēt šitem, kur ir tā māja apkārt. Un ne jau tos te akmenus, jā. To asminus sētu. A, nu vispār var to asmīt. Eju, reku zaķis! Cik nos tev gaļas ir daudz? Man? Man ēst vēl. Viens gabals. Izcepi? Cepts vai zaļš? Man ir zaļa. Es nezinu, kā viņu izcept. Ui, man dzert, es nezinu, kā viņu izcept, jā, un tad uzlikt uz ugunsturu. Ui, inventorijā vai kaut kā tā. Man arī vajag ļoti. Liet. Reku uguns, kurs nāc iešķirts, izceprē. Paga, bet kā var uztaisīt? Mums vajag visu apkārt žogu taisīt. Tad mums viņi nāk un nečikarē prāti. Mums vajadzētu vispār milzīgu žogu, lai mēs varētu būt staigāt. Skaties, mēs varam likt taisīt, ko mēs varam taisīt. Mēs varam uztaisīt loku. Ja? Nav augšas šaut. Cik, kas tam lokam vēl vajadz? Trepkas, cik vajag? Vienu palku tik vajadz. Zini, ko vajag jau? Kas lokam? Nā, virvi var. Ir. Edzi, loks man ir gatavs. Redzi? Tu palik. Es tepat. Tikai man būtu man. Redzi, loku man? Slavenu. Slavenu. O? Edzi? Ko tu tur veido? Man ēdu, man vispār ēst. Kas tad es pēlētu? Tad izcepās jau uz uguns, kurā gaļa gan jau ēd. Ēd. Ēd, es gribēju teikt. Ava dzert, kas izcep. Kur tas fucking uguns? Nu, kā mākoņu karalis piesaus lietu. Jā, tu piesaus lietu. Ej, es arī atradu šitās te puķes. Tā atradi puķes? Tās ir Jau ķirzu. Paskatīšos. Ai, nenus. Paskatīšos, kas ir vajadzīgs būtām. Ei, tev ir vīka spalvas. Kad tu putnu esi nožnojus. Nav man spalva. Bļēt, nolādētās. Spalvas. Kā putnus nožnu? Tās spalvas nolādētās. Es nezinu, zini kā man bija? Es ļoti daudz putnus dauzīju, kad vienu pati spēlēju. Es mēģināju cipuši to spēlēju. Bet es tik dauzīju. To te vienu mājiņu un zinas vienmēr putni laidās. Un es tik viņus dauzīju. Man tagad bija spalvas. Un viss man bija. Bet man tik bija spalvas. Es tik putnu nos. Es gribu kaut ko pamēģināt tev. Es tās par tablietu dzīvību. Tu varētu man palīdzēt uzbūvēt. Ko? Spalvas? Ok, jau reku putni. Putnu tik daudz vi... Blek. Ir, es vienu putnu nožinu. Spalvas vika lido projā. Nu gaļu galvā, kur spalvas? Paskui putnus stāvs viņu nav nosis. O, ir. A spalvas lido projā. Jā, ķer tev viņas. Lahu, man viņas ķer, bļa. Man divi gaļas ir, jā. Paskas te putnu. Pateitā mierī. Nu.
Тут нам еще. О, как бое вырежь. Во. А спал у вас, давай, первый. Ну, первый. Cik spalvu? O, man ir spalvas, 5. Cipa es varu uztaisīt. A kas no 3 sanā? Cik man siras bultu? Vieka man ir bultas. Krūti, varēs šaut no platformas. Es tu ir pat no miešķu. Lai es jau varētu viņu miešķu. Maziņš es viņu metu. Ai, pisti, tīrs sapupu. Reku, blē, lielāks. Ai, es ar šito sūdu, blē, kloku nemāk. O, ir putnu nošāju. Vīk. Gaļa. Kā to putnu jau savā? Arē, viss džestvait, vai kā tu teici to reiz? Arē, viss džestvait? Džestvait. Paskaties, es šauju putnus, ja putnus man uz rokas sāja. Atnāc, paņem Vika šito putnu, es nevaru. Pagaidi, man tagad arī dzielas notiek. Ja tu dzielas, bļa galvenais ir ēst. Tam aš ar cirvi viņu jāšķaut to putnu. Ja man sanāk mana ideja, tad tu teiksi, ka esmu pati gudrākā uz visas pasaules. Nu, gudrākā, tā tieši to stulbo putnu paņem. Kas tur ir rakstīts baļšoj? Mēs tam nelizjā. O, baļšoj. Baļšoj. Nav rabīt panesināt. Kas piekšotam? Man ir 3 gaļas, es lai šmūrēt. Iz tu tas putnes, lai sapu. Labas. Išmarētos tur. No 3 gaļas vienam. Puņķis tukši. Te visu laiku rī. Jau zaibal, cik var rī. Eju, reku skrieni. Palīgā. Viņi reku skrien. Vai viņi garām aizstrēja? Ā, garām aizstrēja. Man bez jārā, ka viņi šitā bieži garām vienkārši paskrien. No kur viņiem staminas tik daudz? Es kur tu tur taisi? A tu vēl vienu to te taisi un tad to tīkli? Jā. To tiltu taisi? Jā, gribu pamēģināt, bet tā būs. Vai tas tā strādās? Uj. Bet gaļa nāk, gaļa sada. Pati man melnam, bija iepšu. O, tu dēļ gribi ierīt gaļu. Un tur viens klūts atgalīt gaļas. Nāc, ierīj gaļu. Ej! Sanāks. Cik krūti! O. Sanāk. Tu redzi to tiltu? Kas? Uj. Pagaidi, es viņu noņēmu tīšām. Tūlīt es uzlikšu vēlreiz. Tu redzi, kāds man loks? Vo, tagad redzi? Nu, redz, vo, redzi, cik krūta bija. 16. Un tad tur uz nākošo koku, jau. Un tad mēs varēsim pa to te staigāt, un tas ar loku pīst. Eju, reku skrien, reku skrien viens. Vai vairāk, ir rāpjumies augšā. Man šķiet, ka es redzēju. Es nezinu, varbūt man rēgojās, bet man šķiet, ka tur bija. Paga. Bet viņi jau bļauj uzreiz. Es nevienu neredzu. Pa dienu viņi retīgi man tā liekas. Kad viņi uzbruka? Pa dienu vai tu uzbruka? Nesim. Nu jā, tu tak nomiri divu reizes. Tu jau vienā vietā. Zarti jau mums sapni. Tad gaļa nav sūdīga. A tu gaļu ēdīsi vai manā? Ā, es gribu gaļu ļoti, jā. Man... Kei zūguns? Man nav pat puskundis. Es gribu reku nošaut. Nu jā. Blē, tas loks šauj. Kur viņš šauj, blē? Tu paskaties, kur šauj. Tu...
Tu man šmāki šo. Viņš šķērsām šo. Es nemāku. Es atdošu tev lūku. Kurus paplātīt? Es man šeit, ka tas tā nestrādās ar lūku. Domā, tu trvēri. Uz tirna. Strādā. Strādā? Strādā. Kādā veidā? Jā, ņem. Ņem, reku, lūku. Vāvere! Šau nostur lūkā. Reku, buks, ņem lūku. Davai, metu baļķi naftu. Še lūk. Kas paklātis strādā? Pagatulī bultas iedo. 4, 5 bultas. Kuriņš? Nu, tik pro šāvēs, es tik lūk vienam. Pazuda. Reku iguāna rāpu. Kas? Iguāna rāpu. Kur? Kur tur rāpu? Kāda iguāna? Cačirs. Re, kur ir? Šo nos. A kā šo? Tāpat kā parasti. Tu tā figribi teikt. Jā, un ar vienu bulti. Es viņu nemāku. Šo tur tēmi, kas ir pavisam citur, jā. Un bultas likdot man pavisam citur. Tev ir jāšana. Jaguāru vai kā tur teici? Jaguānu. Iguāru. Iguāna. Iguānu. Davai tiltu uztaisam. Tiltu? Žēl, ka uz māju nevar uztaisīt tiltu, ne? Jā, bļa, kas ir pats stulbākais. Pagaidēju, zini ko? Uz šito māju pamēģinam uztaisīt tiltu. Ir vēl viena māja. Oj, tad vajag... Uz šito koku, karoču, šitajā lietas, šitajā te. Kurā liktu? Šitajā. Kur es neredzu? Šitajā. Nā, skaties uz šito māju. Mūs pagroz, kuru pusi atver. Kā viņu pagrozīt? Ar. Uz kuru pusi viņam ir atver? Uz šajā. Ai, nē, viņam arī ir šņore. Nebūt. Nu, bet šitām jau platformām arī ir šņores. Un iet stilti. Jā, roči, atvera ir rekuri, jā, es tiešām. Tas tik dīvaini izklausās. Atvera. Atvera. Kas? Redzi, ar sētiņu. Šite pavisam ir māja ar balkonu. Nu, a tur būs, kur gulēt? Jo. Jo. Ar balkonu. Jo. Čo? Čo? A būs savienojums? Man tikai vajag vienu čo virgi, no kā tu virgi staisi? No lupatā? Jā. Cik man lupakļi viena bijas? Cik lupakļi tur vajag? Es vienkārši liku lupatas līdz sanāk kombainu. Tu esi lupakļi vajag? Jā? Es jau virve ir. Un viss lupakļi. Man bija. Vajag 18 palkas, 29 baļķi vajag. Taču šitas. Man tā vajag 5 baļķus arī. Eureku, skrien! Skrien tie te. Jā, jā. Nu, skrēja. No. Bet nevis virsū, bet vienkārši garām atkal. Garām no viņa skrien. Edzi šitā māja ar balkonu. Krūtais. No, varēs savienot, točno? Es droši varēs. Tev, kas man sāpēja? Kas notika? Ā, man vajag dzert tev. Oh, kur lai dabūja tagad dzert? Tajā sūdā tak nav dzert. Nu. Eju, bet man viņš iet sarkans uz augšu. Ko tas nozīmē? Dzeramais? Jā. Man pašam visaka. Ko es izdarīju? Pašam visaka. Eju, ķirza, ka sadaļa. Vai... Ko, sadaļa? Jā, es tāpat tāpēc. Nesadīju to apēdīju. Redzies, mirstu. Kāpēc man tas te ir? Tas ar... Tabletkas, paskaties, tev nav inventorijā kaut zāles, ko iepiļīt vai kaut ko? Es mirstu no slāpēm. No slāpēm? Nav man nekā kaut. Kāpēc te tik sauss viss lietus no līs, nekas nav manotīt? Ej, mēs varam uztaisīt šito te, kam audzēt, jo vajag mani sēk. Saprošu, šis būs veids, kā es nomirstu no slāpēm, nevis no kaut kādiem monstriem. Es nomiršu reāli.
Jašķiks dļa hraņēnija ir, bet nav šitā. Ā, tad meklējam ūdens peļķi. Ūdens peļķi? Skrien meklē, es nezinu. Nāc ar mani. Ai, man uzbruks peļķi. Pārgaidīt, es vispār kaut kas ir priekš stāvā. Nu, ko ķirzaka brusa stāv. Labi, ko? Tu liet atkal čiks? Au. Ā, reku priekš šitā te dārzi, jau audzēšana. Vīka. Pagaidam neka peļķi ātri. Kaut kur skrienu, nezinu. Kāpēc viņa tu nevajag? Tā ir ala? Cik ir? Evo es alu atradu, lielu. Siks pārņevu! O, divas man bija. Tad man pašam dzert vajag, ko, ko darīt? Evo es atradu mājas kaut kādas. Ogas, bļa, tu mežā nevis. Evo! Mājas. Trīs tu. Tās ir viņu mājas. Ne? Lūtu ārā viņu. Viņiem tur ir viss kaut kas. Es tak nosprākšu, un es nebūšu tuvu mājā. Lūtu ārā viņiem dzeramais varbūt ir. Nē, te ir koferis kaut kāds, laikam, rozā. Štiel puši koferis. Jā, koferi koferos taču būs dzert varbūt. Šokolādes viss kaut kas. Es jau man arēst dzert nav. Es jau meklēju, bet jogas pīk. Nosprākšu nos. Nu, pietni, ātri. Tāds ir viss apišu. Viņš tā pa puķēni. Re, kur ir ūdens. Bet ne jau tāds dzerams, bet cik tāds. Tā kā, vo, pārdzirties tas ir, vai kas tas ir? Nē, es izdzēru. Bet tas, es nezinu, vai tas bija dzerams. A kāpēc čemodāni ir visi vaļā, bet un mūs lūdz? Tad tā tāds smadzinis nevarēši. Es kurši pārdzēru no šitās te ūdeni. Un tagad, no kā tu pat? Tagad man slikti. No dīķi. No peļķis. Evo šokolādes žetoniņu atradu. To čia atradu koferus vēl arī. Tabletes atradu. Ko tu bumbi vēl atradu? Šitās nav viņu mājas. Zini, šitās par mājām. Aitīs tu nā. Kas tev ir? Jau, bļiet, pat sūdo koferus atradu. Zini, kam šitās mājas bija cilvēku, laikam? Ko es tur atradu? Man ir kaut kas... Augi, Dievs! Es nenomiru. Nav nekā tabletes tur katru. Un es viņas iedzeru. Mani vienkārši nenogalinā. Man tur čirki nevajag. Pro. Šie te čiržas darba nav ūdeni, bet viss izpildes. Kā tev dārzu vajag šitā? Cik baļķus? Četru sūda baļķus. Kur koka būtu? Iesāšu sēklu man ir izaugs puķis. Četri baļķi notēšu. Lāmi. Ev! Ev, krāpā. Re, kur ir viens. Anā, ko viņš bāk. Ev, slikas. Cits ievišķi. Viņš tā tā. Palīdzi! Es tak neko neuriesu. Viņam vispār neuriesu. Paskaties! Tu paskaties! Uztais ir ekmet dārts. Atnāc no šeienes paskaties. Nekad ir. Tiešām mirusi. Nu, tā kā es vēlreiz iešķinu. Kur tu padzēri, bet jautājums? Uztaisi dārgu vēl. Pat koku nav runāts. Tev gaļa ir? A cik mēs tālu man jautājums? Man ir batoniņš viens, vai? Ņem batoniņu. Tev. A tu koku nopilīsi? Ņem batoniņu. Dod batoni. O. Rījam batoni. Viņa maizes batu. O, batons dod tauku puņu. Uzreiz puņģis ponos. Nu, es tev saku. Bļets, uzreiz kokus var spaldīt. Cīs ar mežu izskat.
Bļēt, tu gandrīz mani nosi. Un nekā nesaka, ka ir rīt. Nu, vai tad... A, kāpēc jāsaka? A, viņš kā uzkrīt, no tā liekas cilvēkam tā pīdā. Ja jau māja sašķīda, tu iedomājies, kas no manī tā ir. Nu, nekas. A kam tevi vajag? Tas dārs. Ko tu taisi? Tu māju taisi vai ko? Nē. Dārzu taisi? Nē. Es dārzu taisi. Bļē, jau nakts nāk mums būs pīdies, ja būtu. Ja mēs būtu yes, dārs ir gatav. Jā, man ir viena baļķi. Es nevaru paskriet. What? Vienu baļķi vai... Es iestādīju. Vika. Man nevajag aplaistīt. Atpūst, nu aplaistīšu. Man nav nevajag. Nerāda cipa, ka tur vajadzētu kaut ko laist. Nē. Reku dārs. Vai ejam uz māju, jo tumšs palika. Vienam pa tiltu gribu patestēt. Paģiet. Kā iet pa tiltu. Sistībā arī gribu. O, vēl, ka promesim. Nu, nā, kad viņi tas uzsāšos. Uz otru māju kā. O, Evas pārlēcu kā. Atkal nosprāks no kritiena. Zin, ko neredzu? Virvināju. Āvo. Nu, varbūt. Tam mēs tagad būtu. O, kāpēc tagad pēkšņi var baigi ātri? Saglabā spēku. Kas? Saglabā spēku. Tūlīt. Sandis vēl taisās GTA 5 spēlē. Gan jau ne šodien. Bīsties, ko viņš tur 7 days un teica lādēs? GTA 5 kaut kur. Nē, 7 days gan jau noteikti nē. Nē, viņš PUBG teica, laikam. Nē, viņš teica 7 days. Nē, PUBG, viņš teica PUBG. Mēs dzirdēju, ka 7 days. Nē, teica viņš 7 days. Teica 7 days. Vajag ēst tev, ko darīt. Kur, kā pagulīt arī? Vai? Kur ķirzonkas? Ķirzonkas. A tu to te? Zaķis tev. A kā tu zaķi? A kā to zaķi nozver? E, tas būs viņu izlaist, ne? Arē. Kas tas bija? Šāvien. Ev, kā viņu šo te? Zaķi no šāvien. Tā vulta ir. Ja tur dapoja koku vēl. Tev, palīdzi, kā to zaķi nosis? Ja es uzspēdīšu etu, arī... pacelsies augšā. Pagaidi, būrītī, kurš ir? Prosto paņem viņu zaķi paņem. E. Nu viss. Un tagad būri, ej, zaķi ir das. Būri, tu uzcīm augšā. Taisies caudzēt to zaķi? Citam nos. Kā man, ko man darīt? Uz uguns, kurā? Invertorijā. Ko invertorijā paņem? Iedo mani. Ko man arī nedarīt? Eva, man nepamanījās apģērbs. A kā, ko tu zaķi darīt? Pagaidi, es iededzinu, ka mums to var ielikt. Mašīna var ar C iemest upis. Nē, tas ir labi. Nevar, Eva. Viņu tikai var nomest. Un kur viņš palikt? Evo, izlaidi vaļā. Nē, zini, ko mums vajadzēja? Vienkārši vajadzēja nosist. Evo, reku, vēl viens zaķis. Evo, mums toši naudzējam viņus un vairāku zaķis. Reknāk. Pagamuši viņu nosist. Tu sadauzīsi būri. Iešķau. Es zinu, iešķel, tu pamēļ. Nē, taisam vairāk uz zaķus vienkārši. Jau vēl tur zaķis ir, no? Nē. Tad pacel to būru uz augstu. Arē. Tur. Pacel.
Tā ko mēs audzēsim, mēs jau esam pusgadā nosprāvuši. Man vajag ļoti ēst. Nu kā viņi nost uz zaķa loku? Tā ir viena gaļa tikai. Mums vajag stirna nosis. Cik stirna ir? Četras. Nu lokas ir. Ej šauj ar loku stirnu. Nāc ar mani meklēt stirnu. Bet kur tas jūs atrast? Mums, bļēt, vienkāršāk ir atrast zinko. Kur ir tas dīķis, es nezinu šito. Tas, kur es... Tur ir zivju. Tur ir zivis, tur ir mazs apaļš dīķis. Jā, tev parādi. Nav viņš mazs apaļš, viņš bija. O, jau, raku, šitais! Mazs apaļš dīķis. Nē, viņš nebija mazs, viņš bija liels. Kas šito? Paskat, cik īzi ir loku šaut. Kā tu izmeti akmeņus? Ev. Kur es akmeņus? Tu izmeti akmeņus? Nē. Man krīt ārā akmeņus. Bet skaties, kas ir tev. Nu, tu man rādies. Paskaties, kas ir te. Kas šitam ir? Paskaties. Kur? Par labi. Ja kaut kas sēnes ir. Ala. Labi, bet tas ūdens ir uz šito pusi. Ālā var jau. Ev. Nu. Tu te atvilki mani, bļēt, uz viņu kamfu to vietu jau. Tak nē, es te ūdeni dabūju padzirties. Un rekuru šitais sedītis. Ā, reku ūdens. A šita zīvis jau varam zvejot. Reku uztais ātri to šķēpi. Un ķeram zīvis. Bļēt, nē, jau varu palkot, tik divas. Vot šitā redzi, Mihail? Skati. Mest? Nē, bur. Bļēt, te ielīdi par dziļu ūdeni, no tu durvas. Kā dabūt zivinu? Šitā vod dur. O? Jē, edzi, es vienu dabu. Kur? Tu dabūji kādu zivi? Jā. Ko? Jā. Dabūji. Jā, tuvāk piepildinies. Ui. Netak tu durnā. Vo, vēl vienu dabu. Kāpēc mēs reizē, jau otro reizi reizē dabūjām zivis? Jau zaķis. Reku, vēl putni lido lieli, vīka jau atlidoju. Kur? Ar loku šauj nos. Bļe, kaut kādas ir zosis, pīles, gulbija, nezinu. Šauj nos, reku, vēl, vēl paskat. Davai ar loku, treļī. Ūdenī? Ūdenī, jā, redzi pelu. Trāpī. Nu, bija noslīga. Davai. Kas noslīga? Uz zem ūdens palika. Kas ūdens? Kas uz ūdens? Zem ūdens. Nu, bet vajag, ka viņam iet tad pakaļ. Bet zin, kas ir, zin, ko vēl vajag? Kas tu skrēji? Putnums. Tvai reku pīle zos. Ai, bļa, aizmetu. Edzi šitai. Bļa, tas viņai vispār cīvi varēja iet. Man ļoti šitai vajag. Pīle. Kur tu viņu nožmieci? Zem ūdens tak var papaldāt. Nu, paņem viņu tad. Es, bļa, es viņu atrast varu. Zem ūdens ir kaut koferis. Nē, var es tikko jāiet. Tās ir dekoratīvās pīles. Tu kāda iešķel vēl? Pagaidi. Man tālāk, ē, viņas ir dekoratīvas. Dekoratīvas? Tā kā nav vairs nevienas. Man kreku viņas tā vēl. Tev nevajag ēst tev? Pas... Tev nevajag ēst? Es sauzinu aizt. Vai? Ņem zivi uz lūk. Tā nav gatavs. Viņas jau aizpelt pa sauzemi tās pīļi. Plasmasa pīļi. Kur manas zīves ir? Jau, bet īstenībā te būtu laba vieta dzīvot, ne? Nu jā, tad bļet ūdens varētu. A kur ir fucking manas zīves? Es noķēru zīves. Inventorijā. Tu viņas ieliki ar E inventorijā, ar E? Ē, es viņas ar E neieliku. Nu kur viņas paliek?
Cipa, kad tu uzmauc viņas, ka tev viņas ir virstu uz loka, tad ir E. Tā, vēl tādā. Liet neliet ir cibīt. Paldies, šur zelta dzīvotnē. Pirmečiet. Bet tu stulbā. Stulbā karpa, nāku! Tev neizcepās zivs? Jau, tev izcepās. Bet viņas jau mūs... Liet, tu pats izcepās. Ak, Dievs! Negu? Sapēdi. Tāds stulbāts līde, kas nevar noķert. Jā. Šito līdzi, ko mēs mēģinām. Redzi, tur vai nedur mēģinām, kad ir sastai zīmē. Bet paņem šo līdu. Man nevar īsti cauri, kas tas pīķis neatšu. Par tālu zīmē. Tas ir tikai vienā vietā. Paskaties, kad tas karpas smukas ir. Tad kā viņš tagad? Ko tu, bļiet, ir baksties, kā viņi to bļiet? O! Ai, mēs sūdu fucking zivus. Man ir trīs zivis inventorijā. A, man ir ļoti padzirties, man atkal slikti paliks no šitā ūdens, bet man bez zinu dziršu. Nekas? Viņi vajag atvārīt tev. Zin, ko mums vajag? Trauci? Meklēt pa šeienu. Kādu trauci no katlu nevajag? Ko? Man viena zivs man ir. Ko pa šeienu meklēt? Te bija tikai koferī viss. I līķi miruši viss. Ko tu zivīs? Var atrast kaut kur šita katlu? Saplot to? Man ļoti vajag dzert. Dzer ūdeni, man arī vajag dzert. Kāpēc man nevajag dzert? Te nav nekāda katliņa. Evo, es dabūju, es atradu aloe veru. Aloe veru? Reku, bļot, paskaties, kas tev šņori starāja. Mūsu gaļas dabūja. Es dzeru to ūdeni. Riku kājas, bet šāvētas. Čivie, šāvētas kājas. Tu ēdīsi to zivi, kas tur izcepusies, jo man nevajag, piemēram. Tev vajag? Es ēdīšu. Tu vajag? Jā. Sadegs. Žāvētas kājas, es gribēju iet. Kostu? Eus, jo. Kas tā pat skaņi? Kuģis gaudoja vai kāds at... Eju, krampļi ir, kur skrien veselu bārts. Kā? Krabi? Eju, viņu ļoti. Lietis deg, es lienu ūdeni. Tu apēdi to zivi? Aie. Jā. Labi. Vienu māju. Paga atzīmēt, te vajadzēs. Tu to atcerēsies, kur es? Es zinu, kur ir. Tu skrien uz mājā? Kāpēc? Skrien uz mājā. Kāpēc tev dzert vajag, ja tu apēdi gaļu? Labdien! Nesaprīts. Labdien! Tev viņi neskrēja pakaļ? Man lūdzu. Viņi bija durati nesaprīts. Laikam, jā. Būtu tev šķēpu nobukstīt. Vajag to māju šodien uzbūvēt. Kas šitien pasaka? Būvēt. Viņa te bija? Jā, jau nevar rīt. Ar dekoratīvā sapnīgā. A man pašam ūdeni vajag. Ā, rāda, rekur ūdeni. Kas tas pabūtu ilgi? Kas tas ir tev? Viskīts. Jogurts? Ā, vēl ūdens. Vajag ļoti daudz dēļu vēl. Jau vīkā reka atgāja divi gabali. Jā. Boss? Galvas kaus. Si boss? Redz viņu galvas kaus. Bet šitie jau ir cilvēki. Ā, nē. Jā, cilvēki. Ar šķērt piedrību. A, man strīmu. Ar strīmu neko neizdarīs. Tu mani daudzi ar to šķēpu. Tu man nedaudz, es nomiršu. Tevi jau tā vece nedaudz. Nedaudz, ja viņa man ir tik stipri. Stipri? Pacel man jau. Kā pats? Uzit mani atslēdzi. Paldies. Man ļoti maz dzīvība. Ev, te vēl atskrēja. Protis vēl?
Paskat, viņa kokā ierāpās. Es tak tev iepriekš teicu, ka kokā rāpjas. Tu iepriekš teicu, kad mēs mājās ēdējām. A kāda jēga tam mums man pa tiem kokiem dzīvot? Viņa ierāpsies iedot pīc dienā un kārti. Es būvēju to māju. Tu nodauzīji viņus? Nē, nodauzīju viņu aizrādā. Teicam, ar šitiem jokiem aizrādās. Re, kur stāv viņa? Tev blakus, re, kur aizmakurē. Re, kur skried virsū. Paga, man taču ir loks. Nā, čo, tu, ko tu tur lokus tev galvā? Es viņa bēkā tuvāk dāri. Kāda ir jēga man? Aizbēga pie. Viņa aizskrēja. Pasūdzēties, nu, ja? Tētim aizskrēja pasūdzēties. Tātis mātrīts. Tāds kīlis, bļet, mums dabūt. Kas te bija? Es nepēdu. Tā bija meitene. Ko? Kāpēc man viss spēlējās ir? Ko tu apvīji? Zaļu gaļu? Kāpēc man viss ekrāns ir pelēks savu? Mēl baltu uzvīt filmu. Aha. Taisam to ātri otru katru. Nu šiņai tiltu nevarēs tādīt. Kā dzīvības uzlikt uz augšā? Man taču ir zāles kaut kādas. Tev ir tabletkas, viss kaut kas. Es kokus nogāžu, nezinu, kur man viņu pārst. Nu, kā, a ko tu dārznieks savu dārzu skaties? Evo, aizi paskaties dārzā, izaugot kaut kādu puķi. Puķi kaut kādu? Es arī iestādīju. Tu arī iestādīju? Tik tur var stādīt? Man ir sākums. Man nav sākums. Es savā. Man tikai ir puķi. Tu savāc? A ko ar viņu taisīt? A tev sēklu iedeva? No. Palvas vīkacīt. Paldies, no ķēris palvas. Reku vīka lidos. Ej, uz palvas ķervi. Putnis sīt. Vēl kuras palvas tev? Putnis. Kā es viņu dosim tev palvas? Uz palvas. Cik tev spalvu ir? Četras. Man trīs. Tu varēsi vēl būtas pieskatīt. Jā, bet vajag šodien to māju sataisīt. Reku spalvu. Davai daudz un dēļus. Vajag putnavēt mūsas. Palvas. Na putniem tad vēl arī. Reku putni beidz. O? Ko šito putnu kāpēc viņu nevar paņemt? Redzi? No vēl? Tu kur aizgāji? Pēc baķiem? Jā. Tikai jūtnīgi. Nesada, es nezinu, es šito pastumšu malā. Varbūt, ja viņai uzgāzīs virsmu, tad viņu salūzīšu tā. Tu saki, uz kuru pusi krīt, tas tev kūtas. Krīt! Lai maķi. Kā meža brigāde. Krīt! Visi uzmanīgi. Jā, lasim. Tajā tarļamkā lik, kur tā tarļamkā? Krīt! Krīt! Kur tarļam? Re, kur? O, vielēts karodziņš. Es jau pietiek vairāk neskatu. Vajag. Zinu, ka te neviens nedzīk. Kailā mērķi. Kas te? Mežā neviens te kailā nedzīkos. Vienā. Krīt! Uz tevis! Kas nedzīvos? Visi dzīvos. Necīnās, stirnas. Ui, ko es izdarīju? Tev. Kā tos celumus nolcis varu izdarīt? Es jau pilns nolcis. Nav pilns. Kā viņu grib? Tik rekur vēl mētājas baļķi. Vai es vēl? Ev! T-
Tā kā nav pilns vēl. Tur vēl baļķi mētājies. Traumas. Tas jau pilns viņš? Nē. Tu tuvāk laik tās. Vist laikam pēdējie. Pilns? Pilns. Davai, kur jāvā? Šitien uz māju būvē. Arī blīdz pilns nav. O, ko jednā tarļam? Nu. Tev, kur iestrūda. Selma, selma. Čo neredzi, kas priekš. Kā no viņas atšūties? Arē. Cik tur vēl vajag? 17. 19. 20. 3. Ai, vēl vajag. Cik 5. Cik 5. Tagad vēl. Bet par pišķi vēl. Vajag. Sešus. Pogre, kur vēl putu. Tev reku tās putas tev. Tev palc. Kuras dod dzīvi. Tev ir tās krampļu alas. Krīt! Kuru putu? Man manis nemaz tur nāk. Vēl vispār nekrīt. Tad es kaņē par nav. Kas? Nolido koks, tad es skondu. Jā. Krūta. Rīt! Klausu. Jau vēl vajag bišķi. Pagaidi. O, reku, kas baļķi. Jau vienu baļķi vajag jau. Davai. Nā, šīte nē. Zin, cik baļķi. Davai, es ar tā. Tā arī pārplīsies. Paskas, kas tur dek? Oi. Viņi man raizās. A, mums tas te skrien ar lāku. Pagas es šķus. Tā. A, tas ir viņa. A, nē, šķi. Tie jogulties, zin, tie sataisīt. Kuču ar ilbās. Tur pielasījies? Krauj piekabē. A, tu pielasījies tos baļķus? Pagaidu. Jau nakts nāk virsū pišam poku. Es ņemu kačku un lasu. Pizdu nav. Brauc. Davai. Vienu baļķi vajag mājai. Pīkā. Mhm. Kā mājas kokos, bet apkārt nu vienām. Nu, jeb, ko viņai var piestiprināt? Kur sūku tev? Man šķiet, ka nevarēs. A te var gulēt vispār? Ā, var gulēt. Ejam gulēt. Bagi ir desmit mājas. Jau, guļam. Piestiprināt baļķi var viņu? Guļam, un tad no rīta. Jū. Kāpēc lietus tik sen nav līs? Nevar šī. Nevar? A mēs varam, dzirdam, mēs varam foršu trepīcu. Jau davai guļam. Liet, jā, es arī nespētu no to lietas. Vai divodzi uzagirēs prognozi. Šitā krūtāka māja? Ir krūtāka, man šķiet. Man patīk vairāk vismaz tā. Tā saimojuma spēli. Ja domājies, mums jau sestā diena. Mēs līdz pajanētu, o, šita balkons, tad esmu sārā līdz. Tā, man ir trīs gaļas gabalies īcē. Nu, man ir. Man ir divas zivis. Kur ir uguns? Cik tur bija? Un dārzā kopas izaugas ir. Es sēklis mani. A kāpēc man puķi tik daudz un sēklu nav? A paga, ko no viņām var uzskat? Piemēram, puķi ir lupa. Ko? A kā, ja tu uzliec plauktu, ja mājā? A tur baļķi var uz...
Uzrāpt, ar baļķi var uzrāpties pa tām tēsūļu? Nē, tā no spalba kaut kādu, kādu lapu cipa vai šitās lapu sarmēm. Un uzrāpties. Ar baļķi var pa to sūdu uzrāpties? Ar kuru baļķi? Tu gribi tādu baļķi? Jā, nevar. No kā baļķis tur dabūt augšā? Pagis to parādīšu, kā var uzlikt trepes. Tu gribi trepes? Ā, es uzlikšu visus. Šitā te. Evo, kas šitais tāds? Kas? Kā nu dast? Ā, vai pārstumā? Vajag divas baļķis. Nu, mēs esam sabūvējuši barikādes izādes nederīgas. Kādu tu tur barikādi būvē? Pās, ka mums ir divas mājas, kaut kādas platformas viena uz otru, kuram nav jēgas no viņām. A te jau var viņš uzlēkt no kur pats. Jau raku puķis izaugo ne loja, vera? Nē, vēl nav gatavi. Pagvajag pastatīs vēl kaut kur. Es nesaprotu, ka vecīs nav jālaista. Jau vajag vienu baļķi. Tas šitā par platformu. Jā, šitā ir tāda platforma. Tā redzi, kādu platformu es varu uztais klāt pie mājas. Parastās. Un būvē. Ā, un tad varēs rāpties? Uītos tev. Te priekšā to platformu. Parastā, jā. Un šitā principā, nu. Es domāju, pie viņas nevar pievienot. Edzi? Jā. Paga, ko tur ir? Šitādu, jā. Tā jau. Pagaidi, es neredzu neko. Šitādu, no jau. Tu domā? Tad mums to baļķi var davienot. Jā. Vai nu šitādu platformu vienu, jā. Vēl vienu tādu, vēl vienu un dar šitai māju. Bet cipa tā kā tilt. No, kā mēs uzrāpsimies augšā? Par to pašu virvību. Bet priekšā būs šis te. Ai, man šis te nevar. Možu mēs varam ar atstarpi uztaisīsim, tad uzlikt uz tās platformas. Nu, noņem nosmušu ar atstarpi. Nē, bet tas nesmuk izskatīsies. Na, kās mēs varam tad uzlikt? Paga jāpaskatās. Es tak zinu, ka viņi būt. To, kur YouTube tas skaties, jā, viņi bija šitādi uztaisījuši visu apkārt, jā. Reku ceļu pat var taisīt. Bet kas šitais pat jūt? Bet šitā jau nevar augst. Bet šitā pa maz. Nē. Ā, to liftu pat. A kā to liftu uztais jau liftu? Nezinu. Kas šitais tāds ir? Reku skatu. Kas šitais tāds ir jau? Reku. Nu kā tam viņš darbūs? Kas tas tāds? Tas cipa skatās. Tak nevajag tādu. Es nezinu, kā viņš darbojās. Pagaidījā šitai. A kā te viņš darbojās? Cešas mirds. Cipa, ja zem šitā mēs apakšā nolokam. Tas ir zem koka? Nevar zem koka. Pā, re, kur ir li. Tur ir virve. Kāpēc nevar pie šitās mājas pieāķēt? Es to liftu nesu. Kas tas tāds? Ak, šitais sūds. Kas tas tāds ir pamāc? Ai. Nu, pohuj, re, kur ir mājas ložņājumi un cauri. Sēžam būt kā.
A nevaram kaut kā uztaisīt platformu? Kaut ko vajag izdomāt, ka varam kaut kā... Vot, piemēram, uzlikt platformu šeienes, jā? Un tad mēs uztaisam tiltu pāri un vienkārši no tās tilta varam ielikt kaut kā tajā mājā. Ne? Plos, tā ir māja uz ūdens. Fui. Kas fui? Māja uz ūdens? Nē. Jau vajag 14 baļķus ātri. Kam? Kam to uz gribi? Tā virve palika. Vajag ātri. Vajag, ātri vajag iekot tubu un izcept tekstu. Es tik sprākstu nozgu. Nahu. Cē. Mums vajag ātri. Baļķis. Es nevaru ātri. Zirdi, man vajag ātri ēst. Man arī, man tukšs kuņģis pilnībā. Nahu, es vajag to ātri. Baļķis, es jau trīs gaļas kurts kuņķis lieku. Un uzmīt do tupce. Grozinu. Man atdod grozinu. Kuģis tukši dzerti gribas, tas ir vispār vaipa. Kāpēc lietus nav uz zīves skaidrs debes? Šitien ir tā kā šovasar, jau lietus nav. Vai nekāpēc nav lietus? Kuģis to līdz būs pilns, jā, a ūdeņa nav. Ne? Ejam uz to dīķi. A katla tā nav. A kur varēja katlu atrast? Nevar kaut kā uztaisīt. Pagaidi, zini ko? Vajag iet meklēt uz citu pusi ūdeni vietu. Jo tur, kur tu aizgāji, tas ir netīrs. A ir vēl viens mazs tāds apaļš, tur ir tīrs. Un no tur visu laiku var dzert. Bet viņš tāpat ir netīrs. Nav. Ir. Tur ir tīrais ūdens. Tur ir čīstīgais, tur ir atpīlis, labāks par krāna ūdeni. Āā. Nu jā. Ar naudu nevar maksāt? Lasu puķes un neklēju. Ir tur viņam arī nauda. Ā, ir tā? Šito mušu puķes sadrīt. Jāsaka lūdzu. Nu. Kādu tad tur vajag? Jau atkal, ja mana ideja nostrādās, tad es būšu gudrākā meitene uz pasaules. Atkal. Divas. Domāju, māju nogāzīs ar divas mobīles. Es viņu neplēt ūdeni. Es būšu. Mums var atrast kaut kādu aparātu ar kūdeni. Zinu tādu radaru. Ai, es atkal uzgāju tam krampļa mājā. Un šitās jaunas krampļu mājas? Jā. Jā? Jā. Es atradu jaunas. Krīt! Un te čemodānu pilnu. Ā, nē, rekuram, nav vietā, citu atstāv. Jā, un es dinamītu satradu. O. Es bļiet, ja viņi man uzbruks, es spridzinu. Cik jāmaksā man par visu šito? Rekuram, kvartari ar dinamītu. A kas tās bļodītas? Nu, ir lielie dinamīti, Rīka, jau. Kas tev tur pa dinamītiem? Rīktīgi lieli dinamīti. Tu paskaties, man ir rokā, ja kas man ir daudz virsīs, ja es uzreiz šķiļu un metu. Cilvēki izvaroti. Eju, man uzbrūk! Eju, kaut kādi zīlī viņi ir! Kā zīlī? Uzbrūk man zīlī kaut kādi! Zīlī? Jā. Es atradu dzeramu. Nāc ar savu dinamītu, Eju! Paga man dzeramais ir! Lai viņi, kā viņi tev, tev neuzbrūk? Vai tu uzbrūk? Es uzrāpos augšā! Nu, sēdi pukulē mūdus. Ā, aizskrēja viens. Zāli, uz kuru pusu uz manu? Es nezinu. O,
Trāpīju. Zāles atradu Vika čemodānu pilnas. Dobanu brāt. Ej, tu zini, cik viņu daudz ir, ļoti daudz. Man lai viņu sēž valsts. Vārti, kas kastis reku viņu. Viens, divi. Kur ir daudz? Vika pārtikas kastes bija. Četri. Es skrienu. Kas šitas pie mērķi? Viens aizskrēja. Skrien pie manis droši uz mājām, skrien droši. Es skrienu droši vai skrien? Droši. Paspēšu uzlīst. Droši. Tu zināt, ir Coca-Cola bundžiņu un snikerīšu. Tu droši paskaties, kas tepa snikeriem un kolas. Es paņemu dinamītu rokā un skrienu. Šitie ir ne snikeri, bet Pepsi. Zilie Pepsiki. Man arī ir Pepsiki sarkana. Nu, davai nāc šurpu, paskaties uz maniem Pepsikiem. Zīvējas kaut kā. Man ir dinamītis, skaties, kā tie Pepsiki tev līdz aizlūkos. Tikai uzmanīgi māju nedaļu. Zin, kas ir uz šķiet balkona margas pusi laidas. Es tu līdz pats, bļa, kā dinamītis uzlieku. Jā, tev ātri kaut kur uzrāpties var? Koka. Tu māju, man šķiet ar to dinamītu uzlaidīsi gaisā. Es ātri rāpjos augšu. Tu māju uzlaidīsi gaisā ar tiem dinamītiem. Nē, uzlaidīšu, tici man, es prognosti. Kur ir? Uz tristūrēnās, zem tristūrēnās. Ā, nē, re, kur viņi tagad ir zaru uz davuza. Lā, viņi tur kaut ko ņēsiņiem tur ir kādus. Aizdicināt. Lopie, tevis tev viens, tevi ir. No zilais. Ev, viņi tevi ierodzīja. Lietiņš aizvēlē. Ev. Tu ķerru nesatavu spridzīt. Nu kā, lai skribies, tu pats cīšu gais, ķerzi gais. Lietiņ, nosprāga. Nihuja sēž za mā. Tu māju uzlaidīsi gaisās jūtu. O, lietu sev! Jā, jā. Tā kā nedeg dinamīts. Dek, mēs. Čebi. Suks. Es zināju, ka tā notiks. Kāpēc tā darīja? Da mums ir divas. Es teicu, ka tu uzlaidīsi viņu gaisā. Kā koks? Kā koks nolūzami? Ak, Dievs, un man bija vēl tik labs plāns. Mums bija tur tā māja, un es... un es platformu tur uzliku. Un... Kas, ev? Ko viņi Vika dara paskaties apakšā? Viņi koku ārda nos. Tu līdz šitas sabruks? Nē, ārda gan. Tik mums viņi sit pa kaut ko. Vajag iet mums sizbļa ar dinamīti, ka neko viņam būtu. Vajag ar cirvi. Man to dzert vajag. Man tak bundžiņa da hujai. Tev. Tā bija mana mīļākā māja. Un es uztaisīju. Es zināju, ka tu viņu uzspridzinās. Es tev teicu. Oj, ka nekad neklausa mani. Ar eku vēl detaļas mētāja. Kafčiks nedabīt. Nebūs. Cik tu tur uzcelt jaunu? Man vajag dzert iedot, man lūdzu padzirties, lūdzu. Davai es tev bundžiņas iedu. Blē. Pārgēj. Ar kuru šitu? Ui. Cik tev dzert vajag? Ļoti dzert. Tu tikai vienu var iedot. Tu nu vienas pieti. Paldies. Da man mazie dinamīti ir. Kas? Tā nav tie mazie. Skaties, kas šitie pa dinamīti. Tu atkal kaut ko uzlaidīsi gaisā. Nu neesprāks tas signāla reķi. Naktī var piemētāt, lai var labi redzēt.
Es šito kaut ieskaitināju, vai cits, ka nevajag. Mierīgi vācu koku, man uzskrien banda zilo Pepsi. Es domāju, ko tu ceram, ja Pepsi. Tad vienreiz es nobrucinu māju, tad tu. Tikai dažādās spēlēs. Ā, jā, tak šitajā spēlē es nobrucināju. Es visu brucinu rančā, te. Normāli, ne? Jā, bet mums akmens māja, šita nevar. Tulbi, ka te nevar akmens māja. Tajā jaunajā var akmens mājas būvēt. Kur es biju aizgājis? Uz kuru pusi tu atceries? Uz tūku. Tur? Tur? Man šeit kā jā. Jā, vat tur kaut kur es biju. Tu zini, kas tur lūta palika? Davai iesam kopā? Mums man liekas dzert, nē, es tam visam liek. Bļed, spielasījos bunģiņas. Tur bija dinamīti, tur kastājas pā. Suliņas. Viss kaut kas. Tā, plāns tāds tagad. Ļoti. Tā, māju šitā un tad platformos tā. Plāns ir ļoti plāns. Apspridzina pēdējās mājas un jau. Nu, bet es taču nopirku pārtiku no jums. Tādi saties, ko jūs tad cik dienas darījuši un niko ja neesat izdarījuši. Mēs domājies noārdījām. Tā. Putins uz rokas laisies. O, uzlaidās. Varētu ar cirviešu čiltam putnam. Blitz neuru paspēlē. Kas man? Nē. Zavis. Šitās nē. Šitā koka. Kādu tu plānu tur taisi, jātka? Pagaidi, pagaidi, visu redzēsi. A kas tas pa tilt? Tev tu noņemiņu. Ā, jā, varēsim pārlēkt tev. Pagries tikai eju uz otru pusi. Ko? Uz šito pusu, lai ir uz šitai platformai. Nē, es domāju, skaties, kā te no šeienes iestilts uz to platformu, un lai var šiteniņu piekabināt, un lai no tā tilta var ielikt tur balkonā iekšā, bet vajag augstāk. Nu, pagriez tikai uz otru pusi to māju. Ā, jā, točno. Bet tad tiltu arī vajag uz citu, tā kā uz šito koku, šito platformu. Arī ir. Uz otru pusi ir viņš pagriez? Pagaidi, es to līdzi. Kuru pusi viņš ir? Šņoļa. Un tad tu varēsi mierīgi ielēt iekšu. Jā. Bet tie te duraki, viņi negrauš stumbrus. Bet ir. Tā. Nu. Tā māja pa pipelēm aizgāja un tas te. Un tad platformu uz šitā kokavu. Tā, lai var ielēkt iekšā ieejā. A kāpēc uz šitā koka nevar uzlikt viņš par mazu? Kur? Šitais. Būtu perfekti. Nez. Tā platforma neder uz viņu? Uz šitā. Tad mums tie mazie šitie tetro. Netro? Krūmi. Nu tagad. Nevar. Uz šitiem var visiem. Uz šitā nevar. Viņš par mazu laikam.
Jā, es tur jāliek tā māju, stils būtu perfektīvi. Liec uz šitā. Māja? Divi koki nav tūmā, ir. Vajag likt to māju, lai... Savādāk. Kien šita fucking ir? Stumbru te pilnīgs. Nu, bļāviens, būtu perfektīvi uz tā koka derētu. Būtu reāli perfekti mēs šiet. Nē, šiet tā uz leju. Labi, tu tur būvējies, jā, man liek uzlīst kaut kur augšā. Iepisāt. Mums ej gulēt, jā. Bet es nomiršu pa miegu man šiet. Nu, kur es ierā? Tu. Davai, guļam. Zē bija. Kāds tu bija? Jā, vēl. Čo es vēl pusdzīvs tev dzert vajag? Mamma, kāpēc tev ir manas šības virsū? Kā nav? Ko tev vajadzēja dzert? Man vajag visu. Ko visu ēst? Nav man. Šeit dzert. Nu, nekāp leja. Es nekāpšu, jo man zāles pašam jāipšu. Reāļnajā dzīvē. Labi. Tā, pats bunģiņu iztēršu. Dzert ir, ēst nav. Nu, tas koks nepaugās. Kas? Tas koks nepaugās. Mēs jums. Labi, lai šīs. Nu, tad paņem mēs sali. Tad paņem sali. Neuru tabletu sali. Es tādu par pakam pārām. Jā. Zin, kas ir? No. Leo. Nu, tad beidzat jau. Nē. No. Kas tu turi? Jāiziet nomazgāties. Tev? Jā. Uz dīķi? Nē, īstajā dzīvē. Dīķi. Aizēj tur lejā, kur ir pie krampļiem tā dīķis pamazgāties. Ko? Labi, mēs varam beigt tāpat Sanda, nav ko mēs jau esam dahujā izdarīt. Nu, nē, īsti neesam. Pagājās saglabā spēle. Tik saglabā spēle mēs dahujā esam izdarījuši, mēs esam tad ir botniki. Bet Sandis teica, ka atbrauks. Mājas nonacuši un cik uzcēluši. Viņš teica, ka atbrauks, varbūt tad vēl varēs paspēlēt. Uz kurien viņš aizbrauca Zviedijā? Strādā. Pa nakti tagad. Nē, viņiem ir stundu agrāk. Nāk šit. Labi, davai. Jā? Jā, labi, davai. Saglabāji, tev tur viss saglabās. Jā, saglabāji. Es iešu ielādās. GTA? To tebļa. Nē. Konanu.